Ik rītu atveram durvis drošiem pirkumiem Akropolē. Visas dienas garumā spodrinām Akropoles plašos gaiteņus. Pievēršam lielu uzmanību tīrībai. Ventilācija darbojas svaiga gaisa režīmā. Sekojam līdzi, vai iepirkšanās notiek vēlamajā distancē. Lai visu nepieciešamo var droši un ērti sagādāt vienvieta Akropolē. Drošas iepirkšanās galvaspilsētā. Klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv. Ķer hokeja azartu kopā ar Biti. Spēlē hokeja spēli Biti.lv. Ķer ripas, uzstādi rezultātu un laimē kārtīgas hokeja fanu balvas. Bite – Latvijas hokeja izlases lielfans jau 5 gadus. Tode – no idejas līdz piegādai. Jumta un sienu segumi, lietus notiksistēmas, jumta tilti, sniega barjeras. Viss vienviet. Cik labi ir satikties ģimenei kopā zem laba jumta. Tode – jumts manai mājai. Es jau iepriekš esmu saistīta ar disku sportu, tāpēc bruki bija jāpamaina tehniku un tad tas viss nāca diezgan aizgāja. Man bija viegli, jo es sāku ar frisbiju sākumā. Sarežģīt noteikti nebija, bet vienmēr ir, kur tiekties un vienmēr gribas nospēlēt labāk. Tikšanās vieta – iepirkšanās un izklētas galvaspilsēta – Akropole. Raidījumu atbalsta! Es jau atceros, viņš man tur sēdēja no caur vienu, caur diviem cilvēkiem, tad viņš bija mans pirmais klients, kas tika terorizēt. Kā viņš jau terorizē? Nu, neteikšu, es tikai viņu atceros, ka viņš kaut ko tur sāka gudrību savas Dinamo, laikam bija. Ja? Dinamo nebija Rīga 2000. Kad ielēja nojā ūdeni, kur tas bija? Tas bija izlases Ventspilī. Ventspilī, nē, Ventspilī. Gribējās uzreiz pie lielajiem ķerties. Tajā NHL tur, jā. It kā nospēlē tu 100 spēles, ar cik spēlēs prieku tu dabūji. Zini, pārējās tur 4 minūtes, katru dienu ledo aptīts, tur kaut kad uz fizio istabās, tur tos metienus bloķējot. Nu, it kā forši, ka NHL, bet tas, ko tu bērnībā bija pieredzis, tur jūt gols mest un priecāties, nu, tas tur maz bija. Es pieņēmu to kā tādu, nezinu, piedzīvojumu, nu, pieredzēju. Beigās, zini, viens treniņš tur sajūta jau to garšiņu, ka var noēst tambi, zini, tur tambis tur staigāja tāds, ka viņš bija greckis. Nu, es saku, nu, tu netiksi garām man. Nu, es viņu apēdīšu kājā kodīšu, un, zini, viņam jau dūsmi. Viņš jau var tāds, nu, kas nepiekāpās. Viņam ar tas raksturs nebija vieglākais. Tad mēs tur sākās toreiz ar Harmi sākām kaut ko kasīties, un tad un visu pēc tam arī beidzās čempis. Mm. Čempis beidzās, bet mana karjera izlase beidzās. Es atbraucu uz Rīgu, uz nākamo, mēs gatavojās vasarā. Mēs dzīvojām laikam Meža parkā, ja, toreiz. Un viss. Man sieva bija stāvokli pirmo bērnu. Nu, tur atkal tā peri. Mēs dzīvojām Meža parkā bāzēs ar Gvaris, pēc spēle beidzās laikam 11. Fātri uz mājām aizbraukšu, rītā es atbraukšu no rīta. Tu vari darīt, ko tu gribi, ķipa. Nu, tu esi dzelzbetona sastāvā. Saku, nu, labi. No rīta atbrauc. Un kā to te, kā trūsīti visas komandas priekšā, man jau 30, cik jau 34, liekam, man nolasus. Man stāsta cilvēks no Kanādas, ka viņam ir sarkanas asinis, es te... Kaspar, šis ir tas, ko es gribēju teikt, ka viņš, man liekas... Viņam maksā tur, nu, rūpju reiķino kaut kas teica 300 štukas, nu, es pat 300 štukām arī varu pateikt, ka es esmu no Latgales, braukt uz Latgali un mācīties... Labgaļu valodu, nu, trīs vārdus iemācīties un teikt, labs darbs, nu, nu, zini, vienā brīdī tas jau tā kā spēlē, tā tu arī varēja redzēt, nu, zini, pietiek dirs, nu, apmēram. Lai
Laipni lūgti iepirkšanās un izslēdz galvaspilsētā Akropola Eksi savu trešo sezonu turpina ar nelielu pieskārienu hokejam. Trīs noslēdzošās šīs sezonas epizodes būs veltītas šim sporta veidam un līdz ar to arī atbilstoši šīs epizodes dalībniekam man kopā abi beigās pasaules čempionātos 10 reizes pabijuši. Atvars tribūncos Kaspars Daugaviņš, attiecīgi divu pasaules čempionātu un Kaspars, lai gan krietni jaunāks, pagūst trijos olimpiskās spēlēs. Jā, piedalīties. Labvakar, kungi! Labs vakar! Sveiki! Pirmais jautājums jums kā bijušajiem izlases hokejistiem, jo Kaspar mēs vēl par hokejistu varam saukt, vai ne, bet izlases hokejists viņš ir bijušais. Tas, vai viņš atgriezīsies vai nē? To mēs vēl redzēsim, vai ne, Kaspar? Mani viedoklis, tu to zini? Viens netic visu laiku man. Netic, jā, bet es pēc olimpiskām spēlēm piedāvāju Kasparam saderēt, sakot, ka viņš būs atpakaļ, tad viņš nepiekrita. Nu, mēs izdarām secinājumus, vai ne, atvaru uzreiz? Nu, visādi varbūt redzēs. 34 jau. Jā. Jau smiltas birst. Birst jau? Cik daudz hokeja šobrīd jūsu organismos, jūsu dzīvēs šajā te konkrētajā maija mēnesī, maija stūt būs vidū čempionāts Somijā startēs pēc pāris dienā? Man ir NHL playoffi un Zviedrijā izvērsies labs playoffs, labs fināls. Lulio ar Firestad. Labi. Tas arī. Un tev? Nu, man ir... Sākusies sagatavošanās nākamajai sezonai. Jau gatavojies? Jā, jau pilnā sparā darbojamies ar treneru, kaut ko arī uz ledus lēnām jau izeju paslidot. Protams, amatieru līmenī vēl neņemam savu ledu, jo džeki visi prom tagad uz čempionu aizbrauks, pēc tam jau arī tie atpūtīsies. Tā organizēsimies tādam nopietnākam ledum, bet jā, pārsvarā tagad ir tā, tas pretīgais darbs, kas jāizdara, lai sagatavotos labai sezonai. Cik tu biji paņēmis brīvu pēc sezonas? Šogad paņēmu daudz ilgāk nekā parasti, sanāca 5 nedēļas bez treniņiem. Nu, kaut ko tur pāris reizes ar riteni pabraukāju pa mežiem, bet tas tā kaifiņam vairāk nekā treniņam. Labi, nu dīvāna eksperta lomā Latvijas izlases spēles pasakojot, kā tur iet čaļiem? Biju vakar, vai kad jā, nu, uz Kazahstānas spēli. Aizgājis paskatīties uz otro. Uz otro spēli. Bija forši, man patika tas hokejs, ko mēs rādījām, diezgan interesants bija, ātrs tāds un čaļi jutās tā brīvi laukumā, vismaz izskatījās, kad spēlēja ripu un nebaidījās kļūdīties un nu, protams, kā tur tribīnēs visi runāja, ka Kazahi ir baigi nosēdušies un nodzīti tur tajos treniņos pēdējā laikā, bet nu, tas jau nevien neinteresē, galvenais. Galvenais, ka mēs labi izskatījāmies. Nu, tas jau tika pievests tam, lai pēdējās divas spēles būtu uzvaras un uz pozitīvā viļņa varētu braukt uz turienes. Tas ir būtiski, tas pēdējās uzvaras. Cik es zinu, tā ir māte Enerder. Jā. Pirmās ir zem slodas, tur var zaudēt, kamēr sastāvs izkritizējās tagad. Tas jā. No savas pieredzes, cik vispār spēlētājs uztver nopietni tās pārbaudes spēles? Nu, skaidrs, ka vienai daļai tur tā vieta jau sastāvā ir garantēta. Cik jūs tur liekaties ārā? Nu, jūs kā Eksi, ko jūs varat teikt kā bijušie? Nu, mums tas vienmēr bija tāds nu, tā kā pagodinājums tā izlase. Un, mēs visi šitie vietējie džeki savācāmies kopā. Visu sezonu pavadījuši kaut ko citos klubos. Un tā kopā uzspēlēšana tas tāds normāls tusiņš ir tā teiksim. Bet pārbaudes spēles, cik viņš nopietni uztver? Tas ir tas, kad nu, super kopā uzspēlēt atkal tiem džekiem, ar kuriem varbūt mēs uzauguši kopā, kurus mēs tā esam redzējuši sezonu. Nu, pārbaudes spēles vienmēr ir tas rādītājs nu, katram individuāli arī. Nu, man es varu par sevīm runāt, ka es vienmēr gribēju sajust to sajūtu uz ledus. Ja, kā Atvars teica, ka pirmās spēles spēlē tur ar slodzēm, kad dzen tur treniņos tur skrien tos 8 reizes pa 3 apļus, kad tu izēji uz spēli un tev, nu, tev it kā spēks ir, bet uz priekšu tu baigi netiec nekur, tev nav tāda asuma. Un tad tu tā kā to pirmo spēli sēdz galvā rakt, nu, kad neiet, nu nav, tu nejūties. Tu no stūra it kā ripu izbrauc, bet tev visu laiku viens un tas pats spēlētājs noķer. Un tā vienmēr bija tas salīdzinājums, caur ko tu gāji, lai tu tuvāk čempim jau justos, nu, tā kā tu jūties savā labākajā nu, piķī sezonā, klubā, piemēram. Man vienmēr tas bija svarīgi, lai es sajūtu to garšu, ka es varu nu, apspēlēt un arī aizmukt no kāda tur laukumā. Nevis tikai nu, vienu un to pašu spēlētāju mēģināt kruķīties. Bet, nu, protams, viss tās sajūtas nu, ir nopietnas, jo tev
Nu, kā jau pierādās uz beigām, kaut kur drusku nenopietnāk un stūbākās traumas notiek arī no tā, ka tu tur kaut kur sāc nu, nepievērst uzmanību. Nav pareizi iesildīšanās vai kaut kas, nu, ir reāli stūba trauma tieši pirms čempija. Mm-hmm. Tev pašam arī kaut kas tāds bijis? Nu, draudzības spēlēs nē, bet man pēdējā treniņā nu, soču uzkrit uz potītes, bet nu, tas nebija no kaut kādas nenopietnības, tas vienkārši neveiksmīgi bija. Bet ir spēlētāji, kas ir dabūjuši traumas pēdējās draudzības spēlēs un ar tādas, tā kā liekas, ka uz līdzenas vietas kaut kur, zin, aizmugurīti parauj un nav vairāk braukšana. Mm-hmm, mm-hmm. Kā ir spēlētāji daļa, kas noteikti, kas cīnās jau par to vietu sastāvu? Tiem tur tā cīņa droši vien ir, kā saka, kaulā, viņi tur treniņos iedoši vien atdod visu, ne? Nu, protams. Bet kā Haris teica, viņš saka, nu, jūs varat kļūdīties, un jums ir jākļūdās, lai jūs justos brīvi, lai arī treneriem būtu vieglāk redzēt, kas tāds ir. Viņi tā nevar būt stresā. Es domāju, ka viņi vairāk tādi atbrīvoti ir, bet nu, uz 110% treniņš un spēle. Mm-hmm. Bet ar tādu iespēju, ka nu, kas var kļūdīties, tas ir cilvēcīgi. Tu atceries kādu epizodu no savas karjeras, kur tev, nezinu, treniņā kaut kas tur sāk kaut ko rādīt? Manos laikos bija drusu savādāk. No. Viss bija savu. Nu, es domāju, tas, kad šitā filozofija, psiholoģija, mums tāds nebija, mums bija viens. Bet no atkal tiem gadiem tu jau apmēram to visu zini, tikai mainās treneri. Un katram trenerim, kamēr pa to sagatavošanas posmu, Elīs čempionātā pie tā trenera, nu, vai nu jāpierod viņam pie mums un arī spēlētājiem pie viņa prasībām un tā tālāk. Mm-hmm. Tas ir būtisks. Tev ir gadījies kaut kur šitie te gadījumi, ka tur kāds sāk, tur, nu, tu biji tas vienmēr, kurš atbrauc, tad tu zināji, ka tu sastāvā būs. Jā, bet bija gadījumi. Nu, bija arī jauni čeļi, kas ienāk, liekas, tur roja sveiki, ka tur iepazīties, bet beigās jau treniņā, nu, varbūt nebija tik atklāt, kā es, ka bija jauns, ka tur gāja, nu, lidoja pilnā ātrumā un nosist mēģināja, zinu, veco, bet nu, jūti to, ka tev arī nāk kaulā iekšā un to vietu grib atņemt pa lielam. Bet nu, nebija jau tā, ka kaut kas netīrs vai kaut kas. Vienmēr nu, cīņa treniņā ir. Jā, nu, tas ir arī klubos vienmēr tā ir, ka jaunie spēlētāji vasaras un pirmās draudzības spēles ir pārliecinoši labākie. Tāpēc, ka viņiem ir nu, tas asums jau no pirmās dienas. Viņi arī trenējās. Man liekas, Somijā bija nedēļa vai divas brīvas. Visu gadu palielu. Viņi visu laiku trenējās. Tu esi atnācis, tu paņēmis tur 10, nu, labi, divas nedēļas brīvas pēc sezonas, tā kā drusku ievilkt telpu un tu atnāc uz tiem pirmajiem ladiem un tu jau neesi vēl tajā savā 100% ātrumā un tur tie jaunie skrien, jožs, sit tev nost, ripuņam, zini, viņi tā kā pa tev ņirgājās, bet nu paiet nedēļa un tad jau tu sāc viņiem arī savu to vietu parādīt, nu, kur īstie vēži ziemo. Bet nu, man vienmēr bija vieglāk zinot, kad ar ko es spēlēšu, un ka tu jau gatavojies tam, zini, izeitiem visiem etapiem cauri, ka sākumā sūdīgi jūties, bet ar tiem pašiem partneriem, un tas maiņas jau iespēlējās, un tad vieglāk kaut kāds ar tādiem draudzības spēlēm, jo nu, spēles pa lielam ir tas vienīgais, kur tu var tādu īstu formu uzņemt, jo var trenēties, cik gribi, skriet to sapuļus, cik gribi pēc treniņiem, tad, kad iemet rip, pirmo, zini, tur spēlē vienalga kaut vai ar Azerbaidžānu, zini, un tad tā mēle ir līdz cēlim pirmajās draudzības spēlēs. Nu, tāpēc ir treniņos vajag, lai būtu 100% apmēram. Nu, lai būtu tev tā izjūta, lai tev tā, ka tu te haļāvi, ja treniņā uz spēlē izaite, tev viens iemoči, otrs iemoči, nezinu, kas notiek. Tāpēc arī tas tāds... Tas ir vajadzīgs. Klā, mums lieliski iespēja. Nu, Kaspars leģendārs ar to, ka viņš tur ienāca skaļi izlasē, tur bija gatavs, kā saka, dūris vicināt Irbem, zinās pakaļ. Es atceros, mums eks pirmajā sezonā, man liekas, Edirs Lūsiņš atcerējās to epizodu. Tu ar tur biji uz ledus? Es biju, jā. Tur jau vairāk viņa tās krāsotās slidas bija, tas bija. Kas pie viņu uzreiz pievērs uzmanību. Viņš saka, ka kaut kas vai viņa tur tā krāsa noiet pēc divām dienām, viņš atkal uzkrāsoja. Un kas tur bija tiem vecējiem? Viņš tur viņus uzreiz bīdīja pa to ģērbu, to, pat kā saka, teica vecais pabīdies, ja? Nu, nē, viņš jau... Saprot, tas jau bija tā, kad viņi ienāca uzreiz, cik jūs ienācāt no vienas komandas uzreiz. Kā es saku, ja trīs cilvēki tur samainās, jau to nejūta. Tas jaunais, viņi uzreiz, laikam, desmit, nu, apmēram. Nu, mēs Ventspilī bija nometne pirmā tā pie Vorobjova, jā. Un tad mums pēc U18 mēs vinnējām, un pēc kaut kādām pāris dienām Znāroks mūs iesiedināja tur, kad septiņas cilvēks autobusā un aizved uz to nometni.
Protams, ka mēs tur labi jutāmies, ka mēs es jau atceros, viņš jau man tur sēdēja no caur vienu, caur diviem cilvēkiem, tad viņš bija mans pirmais klients, kas klients, tika terorizēts. Tagad viņš tā runā. Tā. Kā viņš jau terorizē? Nu, neteikšu, es tikai viņu atceros, ka viņš kaut ko tur sāk gudrības savas Dinamo, laikam, bija. Ja? Dinamo sezonā, nebija Rīga 2000. Kad ielēja nūjā ūdeni, kur tas bija? Nu, tas bija izlases Ventspilī. Ventspilī, nē, Ventspilī, nu jā. Gribējās uzreiz pie lielajiem ķerties. Nu, bet dabūja pretī uzreiz kaut ko, vai nē? Nu, neteikšu, mēs tieši labsirdīgi esam. Nu, tikai, ja, uz pētek kaut kas varēja būt tāds, bet vairāk. Nē, iedeva iekšā. Iedeva iekšā, ja? Nu, viņš jau arī nevarēja bet, tik viegli izdzīt to veco tādu, skolu. Tādu, kā viņš, es neatceros tādu, nu. Nu, briljants, tā kā es arī, man liekas, aizkadrā vēl teicu. Tā īpašība, tā, man liekas, labiem uzbrucējiem, tad jābūt tādu bezkaunīgiem. Viņš nav ļauns, viņš ir labsirdīgs, bet, nu, tāds. Kādam tas, kas vispār pie tāda nav pieredze, liekas, wow, tur, tāpēc arī tur izveidās konflikts ar to. Mm-hmm. Nu, es neteikšu, kā tur bija Arči ir, bet viņš izveda ārā. Es pirmo reizi redzēju, ka Arči ir izvest ārā. Tur, kā viņš izved? Tur četras bullīšas, ja tu viņam iesit. Vienu viņš tur pistoli šāvi pēc tam. Otru bullīti, tad viņš viņam laikam ar šito te bazuku šāvi. Ja bija? Nē, tur vai tur katieni bija, pēc tam bazooka bija, un pēc tam vēl tas tētas Jacksona. Un tad, kā redzu, Ārča nāsās. Aizmok? Nu, viņš neko darīt, kad mūja negad dabūt, bet bija dusmas, bija. Pēc tam no umam arī jāizved ārā, tas uz zilo lidoņā virsū. Bet, Rēžu salocīja nāmas ar blinu. Normāli tā. Bet nu, tur viņš arī smuki iesita. Es tādu sen nebiju redzējis goliņu. Trīs cilvēku viņā virsū, viņš izlien un to vēl tagad atceros. Nu, tur var neatceros. Nolomam, ja? Treniņā, jā. Mm. Nu, no. Vairāk tādu jaunos vajadzētu. Tagad, kas arī viņus varētu padzēt. Es jau sēdēju tā doma, nu, labi, tu tāds ienāc. Es ceru, ka arī tavā laikā atnāks tāds, kas tev to izdarīs, bet, nu, neatnāca. Vai ir? Ir tādi jaunie nazīši? No, ir? Ir puikas labi ir. Nu, ir rakstur. Protams, nav... Kur ir? Nu, padalies. Tagad mums ir 9 debitanti sastāvā. Padalies, nu, kas ir tie jaunie? Šitā gada jau es tev nepateikšu. Nē, labi, nu, iepriekš, protams. Bet vispār bija, nu, puikas, kas nāca iekšā, piemēram, pagājušajā gadā Koļu Ieļas ejos. Nu, forši ienāca, viņš tā droši, zin, ka arī nebaidījās. Nu, tā kā būtu jau 10 gadus. Savējas, jā. Jā, nu. Protams, arī palīdz tas, ka viņš bija Dinamo tur kopā ar Lauri un spēlēja to top violi un pirmo vairākumu. Bet nu ir gadiem, nu dzieres, forši puika, nu nāc iekšā, cīnās jā. Treniņos. Īsā tas arī nazīts ir. Jā, dzieres, viņš arī, nu jā. Viņš nepiekāpīgs, viņam ar raksturs tāds, nu ka gribēs, nu parādīt sevi un nedod Dievs tur sāks dirsties kāds, nu viņš sevi aizstāvēs. Par tādiem man nu, nav bijis, zinu, bail laukumā, ka kāds, zinu, tikai runā un pēc tam arī neizkausies. Nu, mums pagāju, ir čaļi ar raksturu, vienkārši varbūt ir tā tendence, varbūt ir tāda klusāka, varbūt visi tādi nopietnāki ir. Nu, kādreiz, profesionālāki kādreiz, nu, varbūt, ne? Nu, es jau neticēju, ka es tikšu savā laikā tajā izlasē. Es atnācu tur un tā kā uz tādu piedzīvojumu. Zinu, iedevu šancītus, tur nu, paslidot ar šitiem, zinu, es vācu viņa kartiņas vēl pirms diviem gadiem, kad nu, apmēram... Kad es UFA bija uz spēles, fočējos aiz borta. Un zinu, kā tev pēc diviem gadiem pienāktas moments un tu tagad uz ledus viens kopā. Nu, es pieņēmu to kā tādu. Nezinu, piedzīvojumu, nu, jā, bet pieredzēju, tas arī mūsu laikos. Beigās, zinu, viens treniņš tur sajūta jau to garšiņu, ka var noēst tambi, zinu, tur tambis tur staigāja tāds, ka viņš bija greckis, nu, es saku, nu, tad netiksi garām man, nu, es viņu apēdīšu kājā kodīšu, un, zinu, viņam jau dūsmi, viņš jau var tāds, nu, kas nepiekāpās, viņam ar tas raksturs nebija vieglākais, un tā arī cīnījās, nu, kaut kā. Mm-hmm. Visādi interesanti bija piedzīvojumi tur. Pa Dzierkalu mēs pagājušajā gadā sēdējām. Nu, es biju tā kā praksē, ne praksē pie Boba izlasē. Ja? Mums paņēma tā kā jaunos treners. Un Bobam ir tas te, kad sauc pa spēlētājiem. Mēs tur sēdzam 4 cilvēki vai 5 bijām treneri iekšā. Un sauc iekšā pa vienam. Nu, tavu plānu, ko tu bla. Kā cits tur kautrējas, kaut ko nepasaka, kaut ko tā. Nu, vai saka tā kā izdevīgi trenerim vai ko. Dzierkals ienāca vienkārši pateica tā, kā viņš domā. Viņš saka, dariet, ko gribēt, bet tāds es esmu, tas ir vienīgais. Nu, ne vienīgais, bet tie, kas tur raustējās pa sastāvu, jā, viņš tā ienāca pateica. Un beigās tā viņa tā kā arī, nu, tas tāds... Pārliecība, jā, nu, par sevi. Nu. Tā sportiskā bezkārība, teiksim tā. Viņš ir pārliecis par sevim, viņš zina, kas viņam vajadzīgs, ko viņš grib, un viņš to pasaka viņam. Kaut kas tur sprausloja. Kā tā, šitā te. Bet, nu, man tas patika, tā teiksim, tas tā
tīri godīgi un sportiski ir. Es gāju ārā un beigās arī viņš bija. Bija čempionātā un arī, man liekas, viens no labākajiem bija. Goals tur samet arī. Somiem iemeta, man liekas, divus iemeta, ja, Somiem? Man liekas. Jā. Nu. Tas varbūt arī tāds savā ziņā, tu uzreiz trenera acīs ar plusiņu nopelni, ne, ka tu tur nerunā kaut ko aplinks, nestāsti kaut kādu dzeju, vai ne? Nu, tur, tas bet ir riskanti, nu kā rodarā, kurš te ja treneris uztvers, ir treneris, kas padomā atpakaļ. Šitas tāds lecīgs čelis, nafig viņu. O, mēs par treneriem parunāsim, raidījām otrajā daļā. Par šīs izlases sastāvu, bišķi par aktuālo vēl labi atkāpīt, mums bija, kā saka, pa vēsturisko. Ko šīs izlases sastāvs iezīmē? Es jau teicu, 9 debitanti sastāvā, ja? Nu, tur nezinu, cik no viņiem tiks pieteikt čempionātam, viņi tur vēl Bļugeru potenciāli gaida un Rubīnu gaida, bet pastāmies sastāvi, viņš reka mums uz ekrāna ir gan labi, tur vārds ar līniju, laikam tur jautājumi nav, kurš tur spēlēs visvairāk, vai ne? Jautājums, jā, Elvim jāspēlē visas spēles, vai ne? Nu, es domāju, ka nē, nu Grigals un Šilovs arī ļoti labi vārdsargi. Nu kā vienam izvilkt ar visu to čempionu, nu ir, nu viņš var, protams, viņš ir pieredze, bet nu viņš gribēs, es domāju, zinot, viņš tur rausies dažiem vārtos, un kurš vārdsargs negrib, vai ne? Laik pirmajā vairākumā spēlēt, vienmēr devu, bet nu bet vārdsargs nu, savādāk. Nu viņam ir, Elvim ir pārliecība, bet es domāju, ka kaut kur atradīs arī iedot Grigalim un vai Šilovam, nu Jā. Viņi arī abi labi vārdsargi. Nu, es nezinu, mēs vasarā slidojam, man Grigals vispār liekas viens no vārdsargiem, kam visgrūtāk iemest treniņos. Šilovs arī labs. Jā, nu, Šilovs mazāk zinu, mēs tik vienam tajā kvalifikācijā, pirms kvalifikācijas bijām tā kopā, bet, nu, es domāju, ka kaut kur atradīs iedot uzspēlēt. Nu, Elvim ar tomēr vajag būt svaigam uz tām svarīgākajām spēlēm. Nu, viss būs svarīgs, bet... Labi, un skatoties jau kā čempis aizies. Pājam tālāk pa sastāvu. Aizsargu līniju, nu tur arī, kā saka, nu nevar teikt daudz jaunu seju, bet nu, čempionāta pieredze maz tur ir. Nu, jā, nu Jaks ar Kuldu Zīli, kas soču ir pa lielam, tie ir tas četrinieks, kas ir ar pieredzi un jau cik čempionātus aizvadījuši. Nu, Mamuts, nu, kā mēs viņu Mamuts saukām, nu, Mamuts ir ļoti pielicis, nu, es viņu pagājušajā gadā mēs bijām Šveicē tajā draudzības turnīrā, pēc tam olimpiādē, nu, man liekas, ka viņš ir viens no tiem aizsargiem, kas ir ļoti progresējis spēlējot. Un, nu, Bergmrīds arī tāds ar tādu odziņu ir, tas ir tāds arī nepiekāpīgs puika. Sands spēlē Šveicē, rēķina augstā līmenī, tā kā viņam es ir, neredzēju, viņam ir tagad tas pārējais posms, kur viņam jāsajūt tā, ka viņš var būt līders, jo Šveicē viņš tur spēlēja maz minūtes, bet nu tagad izlasē, zin kā, ja noķers to savu, ka var ar laiku, nu čuksta jau ir mašīna, viņš tāds, nu arī kaulā ies un cīnīsies, un arī, Dinamo paši redzējāt viņu, kā viņš, plus jauns līgums ir tagad, cik es palasīju, arī tā, arī droši, ar tādu varbūt, nu mierīgu sirdi brauc un cīnies, nu un spēlē. Prieka pēc. O, te vēl viena laba mazā tēma atver. Jūs savulaik čempionātos nu, cīnījāties par tiem līgumiem arī, vai ne? Jo te viena liela daļa viņiem ir parakstījuši, lai būtu droši, vai ne, pirms tā čempionāta? Nu jā, tagad tas tirgus ir mainījies šo sezonu. Bet, nu jā, tajā laikā bija tā, ka tu var aizbraukt un čempionātā dabūt līgumu. Tev bija tāds konkrēts reizes, ka tu atceries, ka jā, tur man piezvanīja, tur man uzrunāja, vai? Nebija pēc čempionāta, man jau bija pirms. Tev bija es tā neatceros, bet nu, es domāju, ka nē, man jau bija pirms tam. Bija jau sarunāts. Okay. Mūsu laikos bija pas galvenais, lai būtu normāls aģents, kas varētu, ar kontaktiem ir, kas tajā pašā čempionātā vai kur, bet nu, man bija pirms jau viss. Tā kā norunāts. Bija spēlētāji, kas reāli nospēlēja, es atceros vēl, kas... Nu, labi, tur viena spēle jau nospēlēja labi pret kaut ko, pret to no tās līgas tur jau zvanīja, nu, kur bija pret Zviedriem, ievēta golu apmēram, tev jau tur Olsvenskā līguma kaut kur piedāvāja. Edgars Masaļs ir tepat stāstīja, viņš arī visu tepat sēdēja un man atteica, ka viņam uzreiz bija zvans, tur pēc kaut kādām laikam trim vai četrām labām spēlēm zvans nonāca uz lobī parunāties, jā, tur un viss notiek uzreiz čempionātā. Redzi, tas Dinamo laiks es arī drusku ir paņēmis sev, Tev konkrēti ir kaut kāda tāda? Man, vai man tev jau bija, es spēlēju pa lielam jau Ziemeļamerikā visus pirmos gadus, un pēc tam, kad es atbraucu, man jau līgumi bija noslēgti vienmēr pirms čempionāta, lai nav kaut kāda arī pārdzīvojuma tur, kā teica, nu, lai ir apdrošināt ko, un, zin kā, ja nav līgums, tad tās virtuālās apdrošināšanas, ko mums tur stāstīja federācijā, nu, tas tāds interesants stāsts, bet, nu jā, nu, ja tev ir līgums, tad vismaz tev ir ko apdrošināt, un Pājiem pusbrucējiem cāvi?
Ne, nu skaidrs ir tā pirmā maiņa droši vien spēlēs kopā, kas ir kas kvalifikācijā bija un tajā čempionā. Tagad nav pa maiņām salikts, bet tie, kas spēlē pēdējā, nu, pēdējā gada nespēlē, laikam Induls oficiāli paziņoja, kad nebrauc tā trauma, tie diezgan viņam tur pretīgi esot. Un tas, protams, arī ir zaudējums uz vairākumu, nu, ja ņem tādu kopējo bildi. Bet, nu, uzbrucēji, man liekas, ka vismazākais tāds uztraukums ir iemest māk. Viens baķi, 1,90 m, man liekas, un viss. Piecas golas pēdējās divās spēlēs. Un ābols, Rodrigo vēl ir. Arī ābols, jā. Rodžis, man liekas, aug katru gadu. Man tā izskatās, ka viņš vēl garāks palicis tajā spēlē. Nu, viņš arī platāks, man liekas, ir palicis. Nu, ir vairākums mums, it kā rokas ir, tie labroči ir, koļa ieļas ejos, viņam tā gola izjūta ir kaut kādā mega augstā līmenī. Viņš vienmēr ir bijis tāds, bet viņam tas tā sezona ir iedevis tādu labu atgrūdu. Krastīs var ielikt ar jebkurā. Nu, tagad galvenais, lai ir izveidojās tā, nu, domāju, ka būs tā pirmā maiņa, ko turēs kopā, tādu galveno vilcēju spēku, un pēc tam vajag atrast tādu vēl vienu maiņu, kas arī noķer to, ka viņi, nu, arī met, lai nav tā, ka visi tikai gaida, ka tie sametīs un pārējie mēs tā spēlēsim, kā sanāks. Nu, tā bija līdzīga Prāgas čempi, apmēram. Jā, tieši gribēju teikt, jā. Kaut gan bija mums arī otra ļoti laba maiņa, vienkārši, nu, neaizgāja no pirmās dienas tā spēle, un tad arī viss mocies. Neaiziet jāmaina, bet nevar tā, ka neiet, un tur stāpa minūte, 10 minūte, 30 vairāk, un tev neiet. Protams, nē, tas ielēt. Skaidrs. Tur arī trešajai jābūt pa lielam, tas to nezinu, kas tur varētu būt. Mm-hmm. Tas pats Marinis ir sev pierādījis, Dzierkalis sev pierādījis. Nē, visi čaļi labi slido, ātri ir jauni, un, kustīgi, ko tu teici, ir labi. Man jau liekas, ka tas ir labi, kad ir ienākuši vairāki, viņi, nu, visi tie debitanti kopā ienāk, kā tu teici. No, mēs arī ienācām lielā grupā. Jā, drošāk viņi jūtās. Protams, pārliecinošāk. Nu, visi tas vecums ir ienācis, un viņi arī tos gadus ies kopā visi. Nu, labi, tur kāds varbūt mani soču kuldi pabeigs trīt. Soču jau varēs. Bet pa lielam viņiem tas... Ābols, tā serda būs, nu, kopā, un, zin kā, viņi viens otru tur skatoties, es domāju, attīstīsies labi. Nu, par soču runājot, es paskatījos, viņiem, ja nemaldos, četras spēles kļūst, pietrūkst, lai pasaules čempionātos būtu visvairāk spēlējuši, nu, spēles aizdījušies spēlētājs. Nu, ir... Sočam mēs novēlam četras spēles aizdīt, ja nekļūtos, četras spēles tās ir. Nu, tā kā soču jau uz to arī gāja. Jā? Soču viss ir izreikinājis. Viss ir sarēķinājis. Viņš ir reikinātājs, pastāmies arī kalendāru. Tuliņi redzēsim kalendāru. Cik tas ir pateicīgs Latvijas izlasēm? Pājām bišķiņu cauri. Nu, sākam it kā par diviem grandiem, jā? Tur dienu tas vidu. Labi. Nu, mums jā? Jau tas forši. Mums tā Latvijas izlase vienmēr pārsteidz uzreiz kā. Tikko arī U18 bija labs piemērs. Nezinu, man jau liekas, ASV ir tas tāds... Nezinu, kāpēc, ot lokās galvā visiem, ka ot viņus var paņemt vienmēr. Un izeja arī tajā spēlē, kur zaudējam, it kā viņiem tur tāpatās esam visi spēli priekšā, tur beigās. Nu, jā, nu, nākamajā dienā, protams, pret Somiem, nu, tur būs smagais, no smagākā spēle. Čempies, domāju, tie mājās tur izies. Diena brīva, jā, nu, svarīgi, ka tā ar Norvēģiem svaigiem forši ir. Nu, palīdz tomēr, ka Viesturs Kozjols ir tajā IHF. Nu, grafiks arī uz Rīgas čempi bija daudz patīkamāks nekā citos čempionātos, kur mums vissvarīgākās spēles vienmēr bija back-to-back. Mm-hmm. Tagad ne, grafiks labs, man liekas. Tiešām labs, jā, atver. Jā, jā. Jā. Vienīgi tur tu tās ņemtu, divas brīvdienas starpā. Jā. Tas varbūt. Labi no sākuma stipri, un pēc tam jau tas ir labi. Beigās jau visi saspēlējušies ir un viens un otru ņemam, pus. Jā, beigās. Tā kā saldo ēdienu. Viņi tagad baidīsies pēc U18. Arī dzen, jā, tas gan. Tāpēc, ka tur no sākuma viņi, bet redz, zaudē un čempi viņi. Tradīcija. Klau, kādi tā ģērbtu šogad bez, reku, bez šitā viena aktiera, ja tur Lauris ir pabeidzis, Giņš Meija pabeidzis, Karstums, labi, Karstums varbūt pasaules čempionātos mazāk ir bijis, bet kāda tā ģērbtu ir, jo es saprotu, ka tā ģērbtu esot krietni klusāk šobrīd tā kopumā. Kas tur ir tie potenciāli līderi, kas var piecelties? Atin atpakaļ spēlētāji. Es saku, Bergmanīs tas varētu tā uzdot. Jā, tas tāds ir. Domāju, nē, nu, pats... Ronis Ķēniņš būs viens no tiem uguņiem, kas arī būs atvērējis droši. Viņš jau vienmēr. Jā. No Elvis tā saras mutis nav kritis, tā kā tur viņi vēl pārī, tur ar Roni tur saorganizēs, es domāju, daudz interesantas lietas uz ģertuvē. Bet tikai, lai viņš savu autoritāti jaunos neaizvērts, Elvis.
visi klusi. Nē, viņš tieši vēl, viņš tāds pozitīvs. Nu tāpat viņš NHL veicis un visu tie jaunie domā, wow, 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 wow. Es domāju, būs labi. Ir Džeki, kas tur... Kas varētu, jā? Ronis būs galvenais. Soči vēl arī tā kā. Soči sēdēs. Klusās stūrītī, jā? Elpos. Soči gatavosies. Četvēl spēlē. Soči īpaši nerunā. Kā viņš tur teica? Ņigavarisam. Labi, labi. Labi, to aktuālo, kā saka, raidījumu pusī, esam aizvadījuši Nacionālo hokeja līgu, tu jau pieminēji, vai ne? Sekos Stenlī kausam, mēs atgādinām Viaplay platformā, varam vērot Nacionālās hokeja līgas izslēgšanas spēles. Ko tu esi pamanījis? Nu, runā, ka divas vietiņas tiks saglabātas. Viena no tām mums tiek cerēts Teodors Bļugers. Redzēsim mēs viņu pasaules čempionātā. Nu, man liekas, ka Pingvins iztās, ka pirmā kārta tur viņiem ir, ja ne pastaigi, tad... Pastaigi tikai Colorado bija pastaigi visiem pārējiem, nu, jā, gan. Nu, jā, tur sāka tur divas, ja? Karolina arī sāka pirmās divas, Bostonā, pēc tam atkal divas sērijā ir. Nezinu, tur arī visādi var būt. Pittsburgh. Nu, viņi tagad trīs... 3-2 priekšā. 3-2 priekšā. Nu, jā, nu, Rangers ir bīstams pretinieks. Viņi vēl nav atvērušies, viņi... ne pa Nārīts nav atvērējis. Viņiem pa lielam tāda komanda, no kā šogad, nu, cik es saprotu, ka beidzot New Yorkā ir uzbūvēta komanda nevis no superzvaigznēm, bet, nu, arī čeļi, kas špīlē un cīnās. Tā kā tur tā vēl viss nav skaidrs, vai Pittsburgā ir pastaigi točni tā nav. Un, Nu, cerams, ka viņš tiks tā, jo man Pittsburgh, es kaut kad sezonas vidū, es ļoti maz sekoju NHL līdz, bet es jau kaut kad teicu, ka Pittsburgh, daļ tā, ka tur ir viens cilvēks, viņi vienmēr cīnīsies par Stanley Cup'u. Nu, Crosbys ir no tiem līderiem ģērtuvē, kurš nu, nepiekāpīgi neļaus nevienam spēlētājam pat iedomāties par golfa sezonas sākumu. Nu, tur viņi vienmēr būs bīstami. Malkins arī svaigs ir. Plus, nu, tur viss arī atkarīgs ir, kā NHL, kā vārtsargam arī aiziet spēli, jo nu, gols tur met visas komandas iemest māk. Nu, nē, nu, tur galvenais, skaidrs, lai viens māk noķert. Arī. Tampa Bay, jā, ar momentāt, jā. Ar Toronto. Kas ir tavu favorīti kopumā? Nu, varētu būt Tampa, no Tampa ar šogad arī Toronto kaut ko rāda. No tā pāri kaut kas varētu būt. Florida ar Vašingtonu. Nezinu. Es domāju, ka Vašingtonu no turienes varētu izlīst drīzāk. Tavu favorītu? Nu, es nu, uz Stanley Cup'u, kas vinnēs. Nu, favorīts skaidrs, ka tu gribētu, lai Pittsburgh tiek, jā? Tā. Jā, nu es, protams, gribētu, lai Teds paceļ to trofeju, jo, nu, cik ilgi gaidīs tā Latvija, kad varētu atrast otro, kāds jā? Viņu uz šajien. Un, bet, nu jā, nu, Colorado ir laikam tie, kas ir šogad rādījuši to sniegumu. Nu, tur tie čaļi, kas ir tie līderi, viņi ir kaut kādā citā līmenī izgājuši šogad. Un kā komanda labi spēlē, vārtsargs ir ļoti labs tur. Bet NHL nekad neko nevar zināt. Klausies, kā tev, Kasper, es to te... Atceries, ar Boston tā bija 7. Spēle, pagarinājums. Tev tukši vārti, tu neies. Kā arī gribu būt viens no šitiem žurnāli. Nē, vienkārši es gribu tagad... Iedurt, jā? Tā bija pirmā spēle finālā. Es negribu iedurt, vienkārši tev, kā tev ir, nu, jā, varēja būt... Nē, nu varētu Super varbūt stars. Tur spēlēt vēl. Nu, jā, turpināt pēc tā, ja, nu, jā, kad tur viss... Jā, bet es neko... Pārdzīvo? Nē, vispār. Es, ja godīgi saku, man tā karjera kopš tā brīža, man liekas, tikai jāsāk iet augšu. Es īstenībā, atbraucot uz to Šveici, sajūtu to, kas man patika hokejā, būt līderim. Tur, zinu, sēdēju tajā NHL, tur, jā, it kā nospēlē tu 100 spēles, ar cik spēlēs prieku tu dabūji. Zinu, pārējās tur 4 minūtes. Katru dienu ledo aptīts, tur kaut kad uz fizio istabās, tur tos metienus bloķējot, nu, it kā forši, ka NHL, bet tas, ko tu bērnībā bija pieredzis, tur iet gols mest un priecāties, nu, tas tur maz bija. Un, tā kā, protams, nu, varbūt Stanley, ne, nu, vienīgais, jā, kas... ka tas varēja pamainīties, tu vinēt to kausu vai nē. Un, nu jā, nu, pat to. Kausu, tad es saku kopš Sanda, nu, mēs finālā un vienai komandai visu pa lielam zaudējumu Čikāgai. Tur Osi zaudēja, es Čikāgai. Arī taisnība Osi arī, jā. Tā kā, nu... Jā. Ir kaut kāds tāds sezons, tagad tu saki, ja, pēc kuras ir kaut kādu pagriezienu punktu. Tev arī bija bijis tā, to, kas viss pagriežās. Un tā kā viņš saka, atbrauc uz Šveici un saprat, o, te ir. Tas jau vairāk, es domāju, pēc vecuma jau ir pieredze. Tev ir diezgan liels jau spiediens, ja 7. Spēlē NHL pareizi ir. Un tad tu atbrauc uz Eiropu, jau vairs nav tā pareizi vecīt.
kā ir. Nu jā, nu, bet zin kā, man bija smags tas tā parakstīšana uz to Ženevu bija man ļoti smagi, jo kā tur, tur paraksta tikai ar NHL pieredzi, zin, spēlētājs. Un no, viņi man saka, nu mēs te vēl bija jau septembra tur vidus. Sezona jau bija sākusies Šveicē, nu regulārā. Mm. Un viņi man saka, nu zin kā, mums tikko teica, ka tur vēl nākamo divu nedēļu laikā līdz NHL sezonas sākumam, ka tur vēl top veči no NHL brauks. Tā aģents sarunāja tryout līgumu. Man, man bija tā kā uz sezonu līgums, bet ar mēnešu tryout iekšā. Nu, protams, tur aizbrauc pirmajā treņā un zin kā aizgāja spēle, tur 4-4 spēlējums, tur 3-4 gols no. iemet, un tad treneris pienāca, visu to paliec komandā oficiāli, nu tryouts noņemās. Un zin kā, tad nokrita tas tāds akmens, un zin, tad ir spēle, ot, jūt, ot, no pirmās dienas jūtos, ot, spēlēt 4-4 drusiņu uzspēlējot, ka ot, es tad varēšu darīt, bet, ko es gribu, man uzticēsies. Tā psiholoģiskā tā plakna tavē arī arī nu briedums kaut kāds, ja? Nu arī tavs tavi limiti, ko tu esi pārsniedzis. Psiholoģiski, fiziski tas pasturs cel 100 kg, 200 kg, nu, teiksim tā, un tad tu kad tu to pārvari, ja, un tu jau to saproti, tev tāds tā kā uz tiem pašiem 5, 7 gadiem, tu jau lido tiem pašiem, nu, spārniem, ka tu esi tajā. Man neviens Nu, tipa tāds, es beig krūtējis esmu. Un pats ar laiku kaut kur, pēc tam spēle kaut kur atkal, kaut kāds moments, kā paķer līdzi, ko, ko tu varbūt nevari līdz šim izdarīt. No nērtās, ja, no zilās iesas golā, tad tev sanāk no nērtās iesas. Nu, visādas lietas, ar ko tu... Nē, nu, tagad spēlētājs ir pārliecināts, viņš rāda savu spēli vienmēr Nā. Vislabākajā līmenī. Tad, kad tu sāc domāt, vai tev uzticās vai ne, tad tu arī sāc tās stubās un... To jau uzreiz laukumā, tā kā, ai, vai vajadzēja te rauta vidū, zini, pēc tam treneris man tur, un tad, ai, labāk vienkārši uzmetīšu, un tad arī trāpi šī. Tas tagad dzīvē, nu, tas tagad dzīvē, ja tu dari pārliecinoši, ja tev sanāk pārliecinoši, tu arī tev var izdomāt. Tu nedomā, ka tev kāds tur aiz muguras teiks kaut ko, zini, tu, bija gadi vienkārši nācis tu izlas, un man likās, nu, iedod man ripi, jebkurā situācijā es viņu, nu, zonā ievadīšu, tur metienu uztaisīšu, man bija gadi, zini, ka tu sāc pie, nu, pie Boba man tā bija. Tā, šito nedrīkst, tu jau zini, slidojot jau šito, te nedrīkst darīt šito, tu sāc, tu jau nespēlēji vairs pēc tiem saviem instinktiem, jo tu kaut ko hokejā tomēr panāci no tā, ka tev bija tas, nu, sava odziņa. Mm. Saku, vienmēr rāvu vidū Jā. Meti, tur tagad apmēram vidū nedrīkst braukt, tikai tur, nu. Radošums ir, nu, ir, viņš ir tāda. Jābūt, ir ceviši uzbrucējiem, varbūt aizsargiem ir tik daudz, labi, Sandis tas izņēmums, tas ir viņš universāls, bet uzbrucējiem jābūt radošam, ja tu viņu abrubī kaut kā, tad, nu, ir grūtāk. Te mēs iepauzējam nedaudz. Mēs par treneriem parunāsim mūsu nākamajā tēmiņā, bet pēc reklāmas pauzītes nedaudz atvelkam elpu un esam atpakaļ, jau pēc brīža. Ik rītu atveram durvis drošiem pirkumiem Akropolē. Visas dienas garumā spodrinām Akropoles plašos gaiteņus. Pievēršam lielu uzmanību tīrībai. Ventilācija darbojas svaiga gaisa režīmā. Sekojam līdzi, vai iepirkšanās notiek vēlamajā distancē. Lai visu nepieciešamo var droši un ērti sagādāt vienviet Akropolē. Drošas iepirkšanās galvaspilsētā. Klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv Ķer hokeja azartu kopā ar biti. Spēlē hokeja spēli biti.lv Ķer ripas, uzstādi rezultātu un laimē kārtīgas hokeja fanu balvas. Bite – Latvijas hokeja izlases lielfans jau 5 gadus. Tode – no idejas līdz piegādei. Jumta un sienu segumi, lietus notiksistēmas, jumta tilti, sniega barjeras. Viss vienviet. Cik labi ir satikties ģimenei kopā zem laba jumta. Tode – jumts manai mājai. Es jau iepriekš esmu saistīta ar disku sportu, tāpēc drugi bija jāpamaina tehnika un tad tas viss tā ātri diezgan aizgāja. Man bija viegli, jo es sāku ar frisbiju sākumā. Sarežģīti noteikti nebija, bet vienmēr ir kur tiekties un vienmēr gribas nospēlēt labāk. Tikšanās vieta – iepirkšanās un izklētas galvaspilsēta – Akropole – raidījumu atbalsta. We'll be right back.
Atgriežamies iepirkšanās un izklaides galvaspilsētām no Akropola. Eksi hokeja trīs epizodes maijā, un pirmā no tām turpinās atvers tribunas savus Kaspars Daugaviņš kopā ar mani, bijušie Latvijas izlases hokejisti. Jau pirms reklāmas pauzītes nedaudz pieskārāmies treneri jautājumam Bobs Hārtlīs, tu jau minēji, jā? Viens no tajiem mīļākajiem Latvijas izlases treneriem? Nu, man personīgi pie viņa gāja grūti, bet es zinu, ka viņš bija viens es no tādiem... Es tāpēc arī Kaspar domāju, pēdiņās mājā nē, mīļākais. Nē, bet es vēl joprojām esmu pārliecināts, ka viņš ar to savu, nezinu, harizmu un visu, viņš panāk, viņam ir kaut kas iebūvēs. Spējas, nu, paskatieties, viņš visur ir vinnējis. Nu, kaut kas ir, protams, viņam vajadzēja 20 baķņas, nevis tur 20 Daugaviņas. Tad viņš vēl daudz vairāk panāk. Nu, tas hokejs ir mega prasīgs un varbūt ilgtermiņā tu jau vairs nevar izturēt to, nu, to visu procesu, kas not, nu, grūti pie viņa, bet rezultāti deva daudz. Nu, mm-hmm. Man liekas, ka nu, tur tāds labs miks bija, bet nu, daudziem bija smagi pie viņa, nu, tāpēc, ka tu jau biji pieredzis izlasē nakti, kā, nu, kā atvars teicu ar saviem čaļiem, tur wow, nu, viņam tas viss bija, nē. Tā kā tagad, jā, tas ir viss. Tā kā armijā plaukti, tur čiks viss sakārtots, neko lieku, neko tā. It kā pozitīvi, bet nu, es zinu, ka arī brīžiem nebija vairs nekas tur pozitīvi. A jūs tur burbuļojāt? Jūs tur burbuļojāt? Tik pa laikam teicāt, tur kaut ko bubinājāt, ņēmāties tur kaut ko nu, paši? Nē, nu kāda burbuļošana, ja tev, viņš jau tev izmest ārā uzreiz. Nu, tev bija jāpieņem tas hokejs, pat zinot nu, brīžiem, ka nu, tu neko nedod. Tam, nu, man likās, ka es daudz neko nevarēju piedāvāt no savas. Īsāk sakot, tu nebija liederīgs viņa sistēmā, jā? Nu, tā man, tev... man tā liekas. Tas, ka fizisks vairs varēja nospēlēt, bet nu, man nebija, tā, es nevarēju golu, ja man likās, ka es vispār nemāku vairāk neko. Tāpēc, kad rusu pa ilgu viņš bija viņam, viena sezona ir labi, var pacies kaut ko var iedot, bet ja tu jau sezonu no otrā un trešā, viens un tas pats tie englingi, ja tur viņam kas vēl tu vēl, es, kā viņš, cevišķi viņš jau radoši, viņam vajag paņemt to ripu, viņu izjust, viņam vajag apfest, viņam vajag, nu, viss tās niansa, tur tā nevar, tur, tāpēc, ka viņš ietri jau pārējā vēl četri kaut ko dara, saprot, ir duši savādāk. Ir, treniņā pa lielam pusi no tā darba, ko mēs nu, darījām, viss bija apmēram, lai nekļūdītos pēc tam spēlē, nevis Zinu, ka ir treneri, kas māca, o, tagad iemetīsim šitā golu tur, nu, vizualizēsim. Nu, kuri tie ir? Kuri tie nu, tur 3-2 taisam uz... A pie viņa bija viss tā, lai pretiniekam būtu sarežģīti pret tevim spēlēt. Un es domāju, zinu, treniņi notrenēs citreiz bija 2 stundas uz ledus, un tu pa vārtiem bija uzmetis tādus prasītus metienus, jo tu nemeti, lai iemestu golu, bet tu meti, jo teici, jāmet tālajā tajā šitā, kā jo tur jau divi lidos. Nu, es gāju, nu, man liekas, karjerā neesmu speciāli tā metis tajā tālajā šitā, kā ja tu meti pa vārtiem, tad tu meti, lai iemestu golu, vai nu tu saglabā ripu, lai partnerim iedot viņu. Un ka tu divus mēnešus, tās nometnes bija tik garas pie viņa, ja viņas būtu tur, man pirmais gads bija visvieglāk ar viņu, tāpēc, ka es salauzu roku, viņš man kaut kā maģiskā veidā pierunāja spēlēt. Es tur nezinu, kā man sadzīja tas kauls, skrūvis ielika un tam man nebija jātrenējās ar komandu visu laiku, jo es gāju slidot viens pats, jo sākumā es nevarēju nūju rokās turēt, tur riteņus minus. Un tad, zini, nedēļu pirms tikai man iedeva nūju un teica, tā, brauks uz čempionātu. Un tad man ar viņu bija ļoti viegli. Un pēc tam sākās katru dienu tev visu laiku viens un tas pats, tur trīs stundas, tu esi hallē pirms treniņa, divas pēc un Nu, tu izdedz. Man liekas, ka vienkārši izdeg jo viens un tas pats. Un tāpēc arī man liekas Bobam, viņš ilgi arī klubos nekur nenoturās. Nu, vienā klubā viņš cik divas sezonas, man liekas, nu, trīs maksimums ir. No jā, no jā. Bet tas ir viņam visur tā bijis, jo spēlētā vienkārši jau vairs nu, nevar. Tas ir grūti. Grūti. Tu, viņš nenormāli prasa darba jaudīgu un prasīgu hokeju liek spēlēt. Un tas nē, ir mājas, tas nav gan klubs. Gan pret sevi, gan pret jums, vai ne, savās? Jā, tas, jā, viņš, sevi, jā, viņš arī pats... viņš arī godīgs bija. Pret, jā, nu, viņš jā, nebija jā. Tā, ka viņš teica, tagad jūs darat, es tad nu, muļķi laidīšu. Nu. Jā, viņš pagājuši, ka teica, ka ģimene redzējis tikai bija jūlijā, un čempis te bija... Nu, tā jau arī bija. Viņam nu, tas viņa īstenībā visvairāk salauz arī, jo bija no, gara sezona, viņa vinēja čempi, un tad viņš atbrauca uz izlases. Prasīgumu, viņš pret sevi bija tāds, ka viss vikšpriekš hokeja viņā viss bija, viss tie sīkumi, dīti sīkumā viss bija. Visi sastāvi, visus klausa, visus uzklausa, visus, arī, nu, kā mēs tur no malas kaut ko nu, čivinājā, viņš tur to, bet, nu. Nē, viņam, arī, nu, tā, un tā kā nu, tu redzi, kāpēc viņš sasniedz tos rezultātus. Nu, ir tā disciplīna, ir mega liela, bet arī, redzēt, ka, nu, spēlē tie klubi, spēlē, vinnē, nu, bet, nu,
arī jocīgi, ka pēc Omska vinnēja čempionu un zin 90% sastava aizmuka uzreiz, nu, tāpēc ka viņi jūt, nu, pirmkārt vinnēja, tu var labus līgumus vēl dabūt kaut kur. Un zin, cik tu ilgi izturēsi pie viena trenera, nu, nu tev ir katru dienu jābūt top. Tu nevar treniņā vot kļūdīties apmēram. Tu uzreiz ar pop, vienalga, kas tu esi tur Kovaļčuk, es dzirdēju, viņš tur treniņā, ka viņš atbrauc vispār mācīja noju uz ledus turēt. Nu, cilvēks tur jau zvaigs, viņš šitādām acīm uz viņas, kaut gan viņš viņu zināja jau. Nu jā, bet viņš ātri kaut ķīmi iera viņu tur noķēra. Kovaļčuks viņam tur ar kaut ko parunāja, laikam sākumā pretī, cik es atceros, bet ne, viņu tur tā baigi viņš, māk. Viņš māk, viņš ir psihologs, mega labs psihologs arī, ne tikai labs treneris, bet... Bet ir mīnus tas, ka tu esi izlasē. Ir jāatcerās arī tas, ka man stāsta cilvēks no Kanādas, ka viņam ir sarkanas asinis. Es tev, Kaspar, šis ir tas, ko es gribēju teikt. Ka bet viņš, liekas... viņam maksā tur, nu, rūpju reiķinot kaut kas teica 300 štukas. Nu, es pat 300 štukām arī varu pateikt, ka es esmu Latgales. Braukt uz Latgali un mācīties Latgaļu valodu. Nu, trīs vārdus iemācīties un teikt labs darbs. Nu, nu, Zin, vienā brīdī tas jau tā kā spēlētāji tu arī varēja redzēt, nu, zin, pietiek dirst no apmēram. Tas, ko viņš tajā publiskā telpā, tas ārzemes speciālists, viņš rada to iespaidu bišķiņ citu, kā viņš ir patiesībā, vai ne? Sākumā visi tur ar šī tādā mācīja. Tas ir tāds periods, tas nevar būt ilgi, pat daudz tā visu. Labi, paiem bišķiņ prom, vēl sanāku vēsturi, atceramies kādus vēl vecos treneris. To es atceros, bija pie mums sēdē, tāpat tās atcerējies Vorobjov, kā mīļu treneri. Tas arī tās pats vampīrs, tā teiks. Nu, tā ar maigi izsegoties. Nu, stingrs, prasīgs. Bet, nu, atkal jāskatāmies, kad viņš bija to jātī, ja cik tos gadus. Un visi, kas izgājuši viņu skolu, man liekas, līdz 40 visi nospēlēja. Un viņi visi pieprasīja tajā KHL, un kas toreiz Superlīgas. Viņi visi pieprasīja. Ja tu esi bijis pie viņa, tagad stāv kvalitāte zīme, kad tas ir ņemams. Viņam nereāli treniņi. Vienkārši treniņa process bija šausmīgs. Dienā pa 4 stundām. No rīta 4 vakarā. Divi ledi. Žora vēl joprojām spēlē RPL-ā, viņi izgāja ilgi. Tas izgāja, daudz izgāja. Bet vislabāk kā Kaspars Astašenko. Bet viņš ir labs tur. Ģērtvērīgi šķiet. Pašulti. Nu jā, bet... Pasūti. Paņēma somu un aizgāja, man liekas, starp periodiem projām. Es viņš turēs to lapu paņem, viņam Kirovs aizsūtīja tur Žoltaks, Ozoliņš, Irbes, Krastiņš, nu viss uzvārds kāds mums tur ir, Baldars tikai nebija. Nu, ja tur jau mēs tur no Ventspils atbraucām, visi jaunie tur viņš, viņš pie Kirova pirmajā Kirova, a, ka da, hakisti pat iedot, tipa, cik viņam ilgi šitiem te vajag, te vajag jau tos špīlerīšu. Nu, jā. Kas tas Dašenko, ko viņš tur sadarīja? Nu, es kaut ko tur pateicu, man liekas, starp periodiem Kaspars novilka formu, aizgājas dušu un pēc tam Kaspars pacēla somu. Pat... Kaspars jau Maskavā ciskā arī to te Tihanovu pasūtīja, kaut kas bija arī. Tas, ko viņam stāst. Mēs tur sēdējām šo periodu, viņš maiku pakarināja un aizgāja. Redz, Krievi, viņiem ir, viņi var tie treneriem, ja, kā man arī bija UFA, tur līdz kautiņam treneram. Viņš saka, nākamā dienā mēs tā kā nekas nebūtu bijis. Viss aizmirst un tālāk strādājam. Te kāds var, nu tāds, nezinu, īsi domājošas apvainoties vēl kaut ko tur, nu, visu. Krievijā tā nebija. Tas pats arī Vorobjovs arī. Tas, varbūt viņš kaut kur ielika tev dziļā plauktiņā, ka pēc tam kaut kas, ja būs izdevība, varētu. Tā kā viņam tevi tur neparakstīt, divos klubos tur neparakstīt. Nu, tas tās domāju, ka tā trenerim nevajadzētu darīt. Ir laiks ir pagājis. Arī no vienas puses tie stingrie treneri citreiz tā kā to spēlētājs mēģina izsūkt no viņiem to dzīvību arī ārā, nu, pozitīvā veidā. Zini, ir tādi, kas tur sēž, klusa viņus dušī, līdz viņam aizvarās. Es atceros Skudra tā torpedo vienu to amerikanu. Nu, tā, ka viņš vienkārši piecēlās kā cilvēks, kurš nelamājās. Un viņš sāk viņam bļaut virsū, nu, mēnesi viņš viņu tā kā no hālu. Pēc tam tāpat play-offos, vot, vairs neko neteica. Zin, kā ir spēlēt, ir bijuši tādi gadījumi, kad, nu, varbūt, tā kā grib, lai viņi sadusmojās, izšauj, un tad viss. Un tad viņus liek mierā, un tad labi spēlē. A, ko tev bija labākais kontakts no treneriem? Ar Beļauski. Nu jā, nu viņš mums vienkārši laikam, nu es saku, tāpēc arī varbūt tas čempis gāja, nu viņš, treniņi bija prasīgi viņam, nebija tā, ka arī tur mums bija tad daudz slidošana pie viņa, bet
Viņš jau uzreiz pirms paša čempi pienāca man, Laurim klāt un Džeram, paņēma mūsu maiņu, teica, nu, jums būs tur jāmet golu, zini, davai, dariet tā, kā jums paņēma vajag. Uzreiz ja vajag kaut kādu palīdzību, jūs man prasiet, apmēram, bet, zini, paši domājat. Un, zini, tev tādas tā kā rokas atsēja un tu tā kā davai, tā gribās. Jā, un, zini, tas tāds, ir tas. Tev tikko pirmo reizi dzīvē, ot, pateic, tu dari, kā tev vajag, un treners pielāgosies, jo man tā nebija bijis. Un, nu, jā, nu, protams, tur bija daudz citas lietas, kas, nu, varbūt nebija pareizi tur čempī, bet, nu, viņš bija, tā kā, man tāda sajūta bija, ka viņš vēl ir spēlētājs komandā, nevis treneris. Nu, varbūt tas bija slikti mums tur tajā čempī, negāja tā spēle, bet, bet atceros, ka pēc čempī Miķels apmēram Kirovam teica, dariet, ko gribiet, bet jāatstāja Saša. Nu, viņš tur, tā kā vajadzēja, zin, izdarīja visu un, Kirovs teica, jā, jā, bet, nu, laikam viņš pats tur nogulēja sapulces valdes. Nu, kaut ko sataisīja. Un tad arī noņēma, bet, kā, nu, tā viegli bija. Man viegli ļoti bija. Labi, tavs treneris, kā saka, īstais treneris izlasē, kas ir bijis? Izlasē? Nezinu. Nu, protams, ka Kurts Lindstrāms bija. To jau mēs jau runājām par to, bet arī, teikšu, katrs no viņiem, kas ir bijis, ja kaut ko drusku ir iedevis. Sāksim tur jau no pašiem sākuma, kad bija Berisņevs, bija Grabovskis, jau tas pats bija. Tie arī daudz viņiem iedevuši kā spēlētājiem klubos, ja, ka mēs bijām pie viņiem, pie Grabovskis. Bija, ka mēs Tihanovu visu izgājām pilsētiņu uz ledus, ja, štangām, ar kūleņiem, ar visu to pārējo. Bet, nu, tas kaut ko deva tev, nu, tad Kūra bija tas, kas arī mani labākie gadi bija, un viņš arī trāpījās tad, vai es trāpījos, nu kaut kā tās atlikās, bet arī nebija viegli. Tu jau no sākuma Biļausis gribēji, tas bija... To es nezinu, tik tā, tad es bija, čipšs, jā, ka kolekcionēja kartiņas jāpēc. Klausies, un tad Biļausis bija viņam tā kā palīgs, un Biļausis sāka tur savus, tās te pa sastāviem gribēja iet, un... Ko man ielektu 4. maiņā, es domāju, nu, es tu nolaidās man, domāju, nu, labi. Izlasējis esmu, bet, nu, ko es parādīšu, neko neparādīšu. Nu, viss, kuri tu ieraudzīši, kas ir? Es saku, nu, nekas. Kas ir? Tad mēs viņu izrunājām, es saku, labi. Un pirmais vairākums, laikam, uzreiz. Otrais, man tur ir labākais čempis, tad arī bija. Bet tā tīri mēs viņu izrunājām, viņš man saprati. Saša noņēma nost un visu, un deva spēlēt man. Man tikai to arī vajadzēja dot man spēlēt. Uzticība kārtējo reizi. Viņš, principā, nu paņem tevi ar... Bet tas arī ir plus, ka treneris redz, ar kuru vajag parunāt, ar kuram var iedot iekšā. Bet arī tā, ka... Ir spēlētāji, kas atbrauc, kas ir gatavi, zini, tur būt līderi un tev, zini... Priekš kam tu ņem tur cilvēku, kurš māk tur golus mest un likt 4. maiņā, pēc tam no viņa prasīt skraidīt, tur rubīja cilvēkus nost. Nu, ir, Maskavs ir... mans pēdējais čempis bija, kad bija jau Oleks ar Harbi. Arī es atbraucu no Zviedrijas, bronze, ja man Zviedrijas čempionātā. Vispār labākā šeipā, kāda es vēl esmu bijis. Nu, atkal, 7. aizsardzes, nu, kaut kur nekur. Varbūt mazākumā jā, bet vairākumā gan izvēl vispār neko. Nu, ar kam es tur pateikšu? Tad mēs tur sākās toreiz ar Harmi sākām kaut ko kasīties. Un tad, un visu, pēc tam arī beidzās čempis. Mm. Čempis beidzās, bet mana karjera izlase beidzās. Es atbraucu uz Rīgu uz nākamo, mēs gatavojās vasarā. Mēs dzīvojām laikam Meža parkā, ja, toreiz. Un visu. Amas sieva bija stāvokli pirmo bērnu. Nu, tur atkal tā peri. Mēs dzīvojām Meža parkā bāzē, saku, varis, pēc spēle beidzās laikam 11. Fātri uz mājām aizbraukšu, rītās atbraukšu no rīta. Tu vari darīt, ko tu gribi, ķipa. Nu, tu esi dzelzbetona sastāvā. Saku, nu, no rīta atbrauc. Un kā to te, kā trūsīti visi komandas priekšā, man jau 30, cik jau 34, liekam, man nolasīs. Saku, labi, bija divas brīvdienas, pēc brīvdienas atnāca, saku, labi, vecīši. Paldies par uzmanību, visu labi. Nu, tā arī es no izlases aizgāju projām. Un nākamā gadā vairāk nebija ne bāzes, dzemdēja no čempionātiem laida projā. Nu, vismaz bija kaut kāds tas priekšskats, kas bija, tas bija es, kas tur atvēra to visu. Un arī pēc tam, laikam, Oļeks, nu, savādāk skatīties to, bet bija tā. Es tur nevainu vienkārši tādu treneriem, kad varbūt viņi tā ir uzauguši, kad man arī teica, mēs pa mēnešiem neredzējām ģimenes, saku, nu, labi, bet citi laiki, saku, es pusgadus vai cik tur biju Zviedrijā viens pats. Sievas tā,
tuvāri pēc tam un saka pretējo, nu labi. Kas tas tāds ir? Nu kā tu pēc tam pats to saprati? Tuvāri un pēc tam otrā dienā pretēji? Nu, es domāju, ka es biju vienkārši neiederējos viņu tajā spēles zīmējumā. Jā. Tu viņu tādā veidā... Nu, tāpēc, ka man jau iepriekš... Citreiz pat kā spēlētājs, citreiz vienkārši kā raksturs varbūt. Nu jā, kaut kas... Nu, nu jā. Viņ, es izreiz zinu, ka man ar raksturs nav vieglākais, ka es varbūt negribētu. Viņš baidījās, ka es kaut ko varētu, bet nu, es neko nedarītu, neko nedarītu. Nu. Nu, raksturs duši vien tajā ziņā, ka tu vienkārši atkal ej un saki, ko tu domā. Nē, nu, zin, kā ir jābūt godīgam pret sevi un pret nu, saviem komandas biedriem. Ietur cīnīja, ir federācijas arī, kas varbūt tur ātri noņem tādas spēlētājas, nu, kas ietur cīnās pa kaut ko. Pa taisnību kaut kādā. Jankas Prūks bija labs piemērs, zin, gāja vienmēr tur līdz pēdējiem ar Kirovu cīnījās. Nu. Pēc tam arī no, saņēma, tas... ar laikiem saņēma arī nu, lielu kritiku no fau, ko viņš tur, ja zināt, ja spēle neaizgāja, viņš jau to nedarīja tikai nu, sevis dēļ, viņš to darīja pa lielam visas komandas vārdā. Gāja cīnītis, jo viņš mācēja ar to Kirovu kaut kā, un, bet beigās jau kā tev spēle drusiņi neaizgāja, fani, tas tik dirš pie Kirovas vaini, nu vai no, jā, nav nekā, iet sūdzēties, ka nekā runā tikai. Un, bet beigās jau nu, tu arī zaudē. Nu, es ar līdzīgi esmu daudz, kur ieberzies, zinu par to, ka tu, nu, ej, cīnies par to un zini, ka tev ir taisnība. Kas nu, ir tā iebērziena bijuši? Ir kaut kāds spilgts epizode? Ej, vienkār, nu, es ne, negribu tur neko konkrēt. Nu, es ne par apdrošināšanām iecīnīties. Man jau liekas, ka tas varbūt arī viens no tādiem iemesliem, zini, ka tev sāk jau tā federācija, nu, tā kā šito, nu, tur tomēr tās summas arī ir iespējīgas. Nu, visiem. Neviens neiecīnīties, neviens jau tās apdrošināšanas netaisīt. Nu, ir tā daudz tādas lietas par dienas naudām, un tev visu laiku ir jāiet, jo nav jau tā, ka es to izdomāju. Man viss, zin, bija labi, man līgumi bija, un es varēju pats savu līgumu apdrošināt sliktākajā gadījumā. Bet tu nāc uz izlasi, tev vairs nav nekādas prēmijas, tad tu vismaz tā kā gaidi, ka tev kaut ko, nu, mēs arī ziedojām prēmijas, ziedojām visu, bet bija foršs labāks ēdiens, halle foršāk, nu, vismaz apdrošināšanas ir. Un, tā kā, nu, tas arī iemesls tāds varētu būt, ka tas, daudz spēlētājs pabīda tas malā. Tas nav tieši viņam a treneru, bet tas vairāk jau tur ir vadības līmenī. Vadības, jā. Bet, nu, zin, kā treneris ar no vadības pēc tam tiek ietekmēts. Tā kā nav tā, ka treneris nav pie... Es varu, nu, spilgt par kapteiņu pirms kvalifikācijas. Zin, kā Harim ar Oļegu vienmēr bija zelta likums, ka kapteiņi iebalso komandu. Jā, bet es tieši tajā treneris... Tas ir pirmā reize, apmēram, kad mēs... Klausies, bet... Bet Vācijas čempija, kaut kādā 2010. Gadā čaļi izdomāja, ka tagad uz tam lapiņām rakstīs manu uzvārdu. Zin, pat stāvu man taisīs. Un... Kad viņš sametēja cepurē, noļiks tās lapiņas vēl vai un tur Daugava, Daugava. Un šā, tās lapiņas samirdzīšu, izmetā, kapitānam būja Herberts visīļies. No jā, bet toreiz, kad viņi meža parkā balsoja, zin to, ka nu, neviens pa Ignaķevu nebalsoja, nu, master balsoja, nu, viņi iecēla pa kapteju, nu, tas arī, tipa, mēs nē, balsojām, tāpēc es saku, viņiem, tipa, bija ielēk, princips jā. Visur, kad balso, nu, it kā, bet tas ir, viņiem ir tāpat savu cilvēku. Bet tāpat ieliek. Nu, bet kā bija tagad kvalifikācijā pēdējā? Es nezinu, es vienkārši saku, nu, nu, tur Haris izlēma, kas nu, ir, jā, nu, kas būs kapteins un viss, nu. Mm. Tu pat uzmet lūpu, vai nē? Nu, nē, par ko man uzmest lūpu, man bija, zin kā, protams, varbūt nepatīkam, ka tev pēc tam pat pa asistentu, ne, pa kapteni vispār nebija. No, jā. Nu, zin, kā tu esi tur 6 gadus izlasē bijis kapteins, tev... Par to tu beigās... tā kā bišķiņ jūties, nē, nu, zin, mēram pasaka, nu, tu jau tāpat līderis ģērbi, tu tāpat daudz runāji. Es saku, es jau varu arī nerunāt, nu, man apmēram, nu, ja jūs... Nu, jā, redz, bet viņam jau velkās tas no Dinamo laikiem, ja jums attiecības ar Hari. Nē, nu man sanāk trīs klubos, kur bija trīs reizes, viņš pats sauc un pa... Nē, nu labi, Spartakā nesauc, viņi atnāca, bet nu visur, zin, pēc labākajām sezonām es esmu atlaists, nu, pa lielam, vai nepagarina līgums. Un... Bet, pēc tam, bet viens jau ir tas, kad mēs runājam, runājam vienu un pēc tam notiek savādāk, nu, tas nu, arī ir... Nu, ar tiem pašiem atkal. Un tas atkal, tas jā, nu, sanāk tev tie burti jau tāpatās, pa lielam ir ģērbto uzticēt līderiem, kas to ģērbto, nu, tā kā, nu, ne tikai ģērbto, jo nu, tie arī ir līderi laukumā, jo nav tolks likt tur pa kapteinu kādu, kurš arī, nu, pēc tam varbūt neaizbrauks uz čempionātu, kaut gan skaisti runā, nu, tad un tad, zin, kā to pasaku, jo, tad, nu, mēs tev noņemsim no kapteina, nekāda problēma, zin, pēc tam tev asistenti jau tur 3-4 jau arī rinda, zin, beigās sanāk, tā, 6 gadus bija kapteins, tagad es tur esmu 19 rindā, nu,
labāk vispār tad nebūtu kapteini to 6 gadus. Jā, nu sanāk tā kā tāds drusciņi jocīga sajūta bija. Nevis tas, ka tur apvainojies, bet nu, ir aizdomīgi, jā, es teiktu tā. Mm, mm. Kāpēc, es zinu, nu, man tā, sāks, tas atkal nav vieglākais. Nu, skatāmies no spēlētāja puses, tad tā paša uzticēšanās ir. Te tev ops noņem nost, tu nekas neesi. Tu var sāc, un saprotu to, ka to nav spēlētāja izdarījuši. Tu jau to labi saprotu. Es domāju, ka Bobs jau būtu man noņēmis, bet zin kā viņš zināja, ka tur jau pirmajā četrus gadā gadus tu bija kapteins. Jā, nē, un pēc tam jau viņš turpināja likt, nu viņš vienkārši, nu... Nu nav jau arī to kandidātu, tur nemaz tik daudz, nu tā, būsim godīgi. Ko? Nē, nu kandidāti vienmēr ir, tur 25 cilvēki ir, nu, tas skaidrs, vai nu tu atļauj komandai to izdarīt, nu ja tev vispār nav tāda saprašana, jā, nē, nu visvieglāk jau ir tā. Nu, ja tu nezini, ko ielikt, ļauj komandai izvēlēt. Nu, man vienmēr ir tā licies. Tomēr tev tas viens, kam pēc tam teiks, iet tur cīnīties par visu to. Un ar nekur katrs var būt kapteins, tāpēc, ka viņš ir, nu, tie stresainie, viņam jau vajag, viņš tur, nu, man vajag iesist goli, es nevaru iesist goli, tur sēž kratās tā sola, bet viņam vēl komanda jāceļas sevī, man ģērtie kaut kas jārunā, tas arī nav tik vienkārši. Nē, nu, Bez tā būtu vieglāk spēlēt, tas ir skaidrākā skaidrs. Vieglāk, ja? Nu, protams, kādam tas dod pārliecību, bet tīri visu teoriju paņemot, ir vieglāk spēlēt, jo tev vispār nav jāuztraucās. Nu, tev nesauc ne uz kādām tam sapu, ej, gatavojies savai labākai spēlē. Ir tādas, nu, kaut kur neaiziet olimpiādē kādu spēli, tad tā, kapteini, asistenti nākat runāt, nu, tad runā. Tie treneri arī citreiz pasauc to spēlētājs runāt, bet beigās jau viņi darīs tāpat kā treneris, nu tas tā kā normāli. Viņš jau, nu kā jums šķiet, un tad tur kā citreiz kā cirvis izsaka, kā šķiet, un tad viņi apmēram to izmanto, ka tā. Par tevi. Nu jā, par tevi, bet nu tu nevar arī neteikt, jo tev tur 15 čaļu uzreiz, nu ko runājām. Nu jā, prasa. Saka, nu, ko mēs runājām, ģērtuvē. Skaidrs. Klau, Ēlismērs Dikins tādu interesantu tēmu pacēla vienā no pārbaudes spēlēm starp periodiem. Kasparam, tu duši būs vairāk ko teikt. Paskatāmies kopīgi, ko Ēlis pastāstīs, tad mēs varēsim par to parunāt. Tu vienkārši ej un spēlē un dari, ko tu vari. It īpaši tie back-to-back spēles. Tu spēlē izbraukumā, tu iekāp lidmašīnā vienos, 12. Varbūt. Atlido uz nākamā pilsētu trijos pēc lidojuma, tu neaizmirsi. Tu cīnies līdz 5 rītā aptuveni, tu aizmirsi, tu paguli 3. Tā ir tava problēma? Tā ir mana problēma, bet tā ir visiem problēma, visa komanda. Visi dzer miega zāles, bet no miega zālēm nākamajā dienā rītā ir ļoti grūti pamosties. Dula galva, jā, to vajag nevis vienu kafiju, to vajag varbūt tās 4-5. Es nedzeru tās miega zāles, tāpēc es vairāk cīnos pats ar sevīm, aizmies, pamosies no rīta, aizēju uz kalvi, pastiepies, rītari pamīna, atnāc atpakaļ un pa dienu nevis guli vairāk stundu, bet guli jau 3 stundas un tad uzspēlē. Kolēģi, skaudrā hokejista realitāte, nāks saskarties ar šādām situācijām? Regulāri, daudz, bieži? Pa lielam, jā, katru sezonu. Visas spēles, nevis piekrīt Elvim par to, kad ir grūti aizmigt pēc spēlēm. Nu, katrs no mums ir, nezinu, līdz 5 sēdējis kūkojas, vienos iekāp gultā, tur paēd. Grūti ir paēst, jo, nu, man piemēram personīgi, es arī nevarēju tā kārtīgi paēst pēc spēlēm, jo nu, negribas ēst. Un tad ir grūti aizmigt. Par miega zālēm es esmu arī lietojis, bija brīži, bet pēc tam sapratu, ka tas ir vēl smagāk un cīnījos bez. Kafiju es nelietoju, tā kā man nevajadzēja no rīta. Nu, nu, jā, varu okay. Pirms spēles tur ar čaļiem pasēžot, bet līdz, pa lielam, līdz 30 gadiem vispār nedzēru kafiju. Un, jā, bet Elvis ir pa lielam labākajā vietā pasaulē, kur ar to vismazāk ir jācīnās. Es atceros, NHL tagad ir arī noteikumi, man liekas, ka 12 stundas no ielidošanas brīža nevar hālē, man liekas, nu, ja nav spēle, ja ir treniņš, nedrīkst treniņu rīkot. Tā kā viņiem vispār nav NHL večiem sūdzēties, tas ir tiem, kas tur KHL ir izlidinājušies šitā te. Un viņš teica, 3 naktī, nu, KHL 7 no rīta ir normāli tur viesnīcā iebraukt. Slēk pa naktīm kaut ko tusē, nē, nē. Jā, bet tie lidojumi jau arī NHL nav. Nu, tur vienreiz gadā tu uz to otru krastu aizlido, tur uzreiz nomauc tās komandas un pārsvarā. Nu, man pat Otava, kas bija ziemeļi skaitījās, man liekas, 2,5 stundas līdz Floridai bija, nu, aizlidot. Tur New York stunda iekāpa, tur jau arī
ar autobusu piebrauc pie lidmašīnas, iekāp, ieslēdz turbīnu un mauc augšā. Nu, kā Heltus, Somas, Nestur, terminālī sēd trīs stundas. Tagad jau viņiem nes Somas, ja, spēlētājiem. Nu jā, jā, kā Heltu arī nes masīnu. Bet tāpat arī jāgaida, kamēr to lidmašīnu parastais nu, termināls tur grušķiki piekrāmē, kamēr tur uzsilda vēl lidmašīnu. Un, bet Šveici arī, piemēram, šogad mēs ar autobusu visur braukam. Berna vēl ir parocīga vieta, jo tu esi pašā vidū. Uz visām pusēm. Bija trīs stundu braucieni, nu, tu nospēlē spēli. Spēles Šveicē vēl vēlāk sākās, tur 8:00 vakarā. Nu, 11:00 tur izbrauc, 3 stundas divos esi mājās. Nu, aizbrauc gulēt, nākamajā dienā arī ir spēle. Tās back-to-back spēles ar Šveicē visu laiku ir. Nu, aizmiedz tu 4-5, izgulies tās savas, nu, pārsvarā te treneri to zina un liek tos optional treniņus. Tu tā kā pagulēji tās 4 stundas, atnāc uz hāli, baizēji riteni, pagriezi izsvīsti, jā, un tad pa dienu pierauju klāt tur 3 stundas vienkārši. Nu, man liekas, ka tas nav... Nu, nav trakākais, kas var būt. Nu, tā kā mums arī uz Habārovska, ja, no šajienas Habārovska aizlido. Tās divas spēles pēc kārtas, kad nākamajā dienā pirmā vēl ir, tu esi vēl Latvijas laika, tur jau nākamā dienā jau savādāk. Ja Miegzāls gan jau... ir tas, kas var to dienu padarīt smagāku, jo tu izgulies tiešām ir tā, kad var galva sāpēt no viņām. Bet, nu, un, jā, kā tu izvēlies to ātrāko ceļu, iedzeram pēc pusstundas guli. Viņam reakcija darīja. Man arī spēlētājiem bija dienas, kad tu tāds no rīta, tajā, nu, tad gāju, es tad gāju uz ledus parasti, lai izsvīstu normāli ārā. Bet man vieglāk bija bez miega zālēm, labāk pagulēt mazāk, tur neizgulies, bet pa dienu pierauju klāt un neigi gatavojies spēlē. Un čempios vispār tā nevajadzētu būt problēmai. Viena vai divas back-to-back ir tikai, bet pārsvarā visas spēles ir četros. Te vairāk viņš runāja par to, kādā stāvoklī viņš šobrīd ir atbraucis. Nu, ka viņš būtībā tā sezona ir smaga bijusi, viņš sezonas beigās arī daudz spēlē. Jā, nē, tas, protams, ja viņam katra spēle, tas arī ir smagi, ja katra spēle jānospēlē, un tu nevar aizmigt tur 10 dienu garumā. Kaut kādi antidepresanti, alkohols kaut kur arī piepeld parādās. Nu, vislabākais antidepresants parasti, ka 2-3 āli pēc spēles izdzert, un tad to arī vienmēr labi aizmiet. Āli, jā, tieši? Nu, nezinu, kaut kā iegais. Tieši, jo istabā sēdi, ka nevar aizmirt, nu, tad izdzert divus. Vienu, divus alus. Augstus uzreiz iemet, un tad jā. Moru, zini, tāds patīkams nogurums uznāk. Nu, nevienmēr, protams, tajās back-to-back spēlēs arī ir grūti varbūt, bet... Tā sezonā klubā, kad lido iekāp lidmašīnā, tas ceļš, zin, kā NHL arī, tas viss bija, man liekas, viss tur alu vai vīna glāzi izdzer braucot, jo vēl mašīnas jābrauc tomēr. Viņam jau speciāli atcerējās kažas kaut kādas tur uz to sāļus dzēri, ko viņam deva minerālus kaut kādas. To kopā, jā. Viņš laika jaudz kopā, lai tāpēc, ka daudz šķidrumu zaudē, lai tu, jā. Tur, to došai komandas ārsts tev pat iedod. Jā, viņam tur jau paši pērktos. Paši pērk, jā? Jā, es arī, nu, NHL viņi stāv ģērtu, tie geitri, lai tur vispār tāds mazas paciņas norau, ielēdz ūdenī, vai es viņu saldā kaut ko, ja man nepatik tā garša. Tu izdzer to, pēc tam tu var mierīgi, kad divas sāles izdzert, un nebūs tā, ka tu tur rehidrēsies vai kaut ko. Klau, vēl lieta, kas hokejistu vidū, ties nusi baigi populāri arī, kas viņš tur skaitās kaut kādā tabaka. Nu, tabaka, jā. Kas tas ir tāds? Jo, nu, tur es zinu, es vienā pasaules čempionā atceros, vienā no pirmajām aizbrauc, tur nokļuvu kaut ko filmējām uz soliņu, tur nospļaudīt visu tas soliņš tiem snusēm. Nu, tā zviedru kaut kāda lieta, bet tas ir jau, es pats ar lietoju ilgus gadus. Tas jau nāk no Kanādas, no Amerikas. Nu, nē, tas bet tas ar, lai domērinātos kaut kādā vietā. Nē, nāk tas no indiheņa, tā košļējumā no, tabak. Tā kā lapstās viņš ļambā tur. Ja kādreiz visi pīpēja, tad tagad neviens nepīpēja sporta. Nu, pa lielam es neesmu. Es nepazīstu nevienu vairāk nu, pīpmanu hokejā. Visi tie ir pabeiguši. Kad ģērbi to jau uzvilkt, nu, ne? Nu, dušā. Dušņā. Dušā, jā. Jā, nu, reģi, tas ir... Tie paši, kas tur kerčs, znārākus bija tajā laikā. Pa lielam tas ir tas pats, kas pīpē, tu to nikotīnu saņem caur tikai asiņu, ievēcējis lūpas, nebojā plaušas, bet nikotīnu saņem. Nu, viens saka, ka nikotīns ir mega briesmīgs sportistam, viens tieši dakters var pateikt, ka nu, citreiz palīdz viņš. Nu, tev nomierina un nezinu, spēlē un mauc. Nē, nu Elis te vienkārši, kā saka, atklāti izstāstīja, kāda tā profesionālā hokejista skaudrā ikdiena, var teikt, savā ziņā, vai ne? Ka mēs jau redzam tie lielās skatuves, prožektori, intervijas, tur uzvaras un tamlīdzīgi, bet nu ir jau arī, kā saka, jūs parastā dzīve, ko jūs dzīvojat ikdienā. Bezmiegi cīnās pa lielam visi, es teiktu. Tas ir, bet tas nav hokeja, tas ir jebkurā sporta veidā, es domāju, tas
ceruma emocijas. Tu jau nevar aiz... Labi spēli tev, o, liekas šodien labi nospēli. Slikti spēli, tu sēdi grauz sevi. Atceries, ka Rīgā mēs jau runājām tevi, ka bija Čehijā, laikam, pirmā spēle čempionātā. Jā. Kad tu 12 tūkstoši bija. Jā, jā, jā. Tad vēl bija tie atļauti tie daudz. Trubiņas. Un, jā. Taurīts bija. Pēc spēle, viss bija Tauris, tie te un tās tie sitami. Tās Tauris bija kaut kas šausmīgs. Tur bija vienkārši pārgrūzīta arēna. Jā. Un pēc spēles izrāja vienkārši tu galvu plīs pusē. Un reāli atbrauc mājās, tev guli un tev vēl sitē, ka pulsē viss. Ausīs zvanī. Zvanu, nē. Glāvu alkoholam pieskārāmies tavā laikā. Alkohols bija nošiņ kā krietni izplatītāks nekā tagad. Nu tagad tur it kā tas drošienas līmenis ir tāds vai kā bija? Varbūt... Alu dzer gan tad, gan agad, nu jā, tagad, es domāju. Tagad stipros, ir, stipros. Tagad, nu agrāk bija, tas bija man kaut kāds junior vecums. Tad viņā tur bija kaut kāds konjaks bija un tādas lietas, un pīpēšana bija. Pēc tam jau pārgāja, jau tu sākās te izlēmi alu, jau lai tos dabūt. Alu bija, tagad jau šitie Millerī šiem mazie, kas tie korona šitās. Te, nu, ar citronu sajūtas kā limonāde ir. Nu jā, viņš tur vieglas, jā. Bet nu, bija agrāk stiprais alkohols un cigaretes, pēc tam bija cigaretes, alus, tagad tabaka. Nu, sports ir palicis daudz profesionālāks, pat paņemt 10 gadus, 5 gadus, katru 5 gadu var salīdzināt. Un, nu, ar vienu mazāk pat alu jau ir. Arī, ir jau, ja kādreiz pilnīgi visi dzēra alu nu, komandā, tad tagad var teikt, puse ir tāda, kas saka, nē, visu vēl saka, sviešu kokteļus tur jauc. Proteīns tos viss. Un es tev antidepresantiem arī nav tik vienkārši. Tu tur viena tabota, otra, trešā, un pēc tev jau tur pēc gadiem skaties, jau reāla problēma ir ar to. Mm. Tā kā arī tas nav tik labi. No skaidrs, kolēģi. Nu, man liekas, pietiekam, strauji palidoja mums tā stunda, vai ne? Mums režisors jau skatās ar mani, kā saka, ar āsa acis, kā kaut būs daudz, kā saka, jā, man tev jāgriež, vai ne? Bet mēs jau varētu noteikti runāt vēl te pāris stundas, vai ne? Šādā vai citādā sastāvā mēs tiksimies jau pēc nedēļas kārtējā ceturtdienā, bet ko mēs novēlam Latvijas izlasē pasaules čempionātā? Noslēdzam uz šīs notas. Uzvars. Svarīgākais, kāpēc, daudz, protams, ir uzvars. Nu, es izveidoju labu komandu, daudz debitantu, 9 cilvēku, ja tāpēc, ka es uz nākamajiem gadiem ielikt labus pamats, veterāni palīdz jaunajiem, jaunajā palīdz veterāniem, Elvis Vārtos, es domāju, kad... Tu kā treneris jau runā. Nu, es kā treneris jau runā. Nu, viņš jau tur pussilvēt tur jau. Jā, un priesēsim mūs, skatītājs, un mēs jūs pārdzīvosim, slimosim. Tieši tā, nu turam īkšs. Kolēģi, jums es saku paldies, es vēl palikšu, un man pēc brīža šeit pievienosies Jurijs Sinkevičs. Latvijas diska golfa federācijas prezidents Kaspars zina, ka golfs tevi tūs, tā kā tev noteikti arī būs interesanti paklausīties, kas notiks tālāk. Jums es dāviņu končas, vai ne? Un aizdodiet vai nu, kā saka, bērniem vai sievai. Kaspars zina, ka tev pašam ar saldumu garšo, vai ne? Protams, un, man arī vēders aug, skatoties, kā skaties uz vēderu un aug, tai būs palīdzība. Tā kā kolēģi, ir šādā vai līdzīgā sastāvā es atgriezīšos jau pēc nedēļas, bet es nekur nepazūdu. Paldies jums un tiekamies jau pēc brīža. Paldies. Uz raidījumu noslēdzošo daļu man ir pievienojies Latvijas disc golfa federācijas prezidents Jurijs Sinkevičs. Jurijs, sveiks. Sveiks. Disku golfs, kas tas tāds ir, izstāsti vienkāršiem vārdiem mājasaimniecē? Tas ir lidojošo disku sports, kur mēs līdzīgi kā golfā sit, mēs lidinām šādos grozos. Un doma ir tāda paša kā golfā ar maksimāli mazāk metieniem nobeigt spēli. Labi, labi. Ko Latvijā iezīmē šis sporta veids šobrīd? Kā saka, aiz logi ir pavasars, tuliņu vasara, ja? Cik sen Latvijā tas tiek darīts, skaits, kas nodarbojās, laukumi, trases, kā tas viss attīstās? Pirmais laukums tapa Talas novadā, Laumas dabas parkā. Apmēram, ja nemaldos, kaut kāds 9 gadus atpakaļ, tāds Roberts Riekstiņš ievilk to sportveidu šeit. Vispār pats sportveids ir no Amerikas, no 1966. Gada. Un pēc šiem gadiem 9 uz doto brīdi Latvijā ir 29 laukumi. Ir gan 9 grozu laukumi, gan 18. Mm-hmm.
spēlētāji ir salīdzinoši daudz. Tie, kas ir reģistrējušies disc golf aplikācijā, tur apmēram ir 2400 spēlētāji. Nu, tas nozīmē, ka viņi kaut kur piedalās kaut kādās iknedēļas sacensībās, mazākās, lielākās. Nu jā. Mm-hmm. Pastāst, tas ir, kā to cilvēku uztver? Tas ir sporta veids, tas ir brīvā laika pavadīšana. Kas tas tāds ir? Tu pats arī spēlē? Es pats arī spēlēju un no sākuma es noteikti to uztveru kā brīvā laika pavadīšana ar draugiem kopā, kur var atpūsties, satikties, bet tas ir pāraudzis sporta veidā. Visnotaļ interesantā, aizraujošā. Visu caur gadu var spēlēt, visu caur diennakti, mēs arī pa naktīm mēdzam spēlēt. Pa naktīm arī? Jā, līmējam klāt diodes, izgaismojam grozes un viņš salīdzinoši lēts ir. Lēts gan no sporta vieta, nu, kā sportistām jau disku diezko daudz nemaksā. No, un piebremzējam, arī, ko maksā? Nu, viens disks maksā no 12 līdz tur 18-20 eiro. Lai sāktu, man pietiek vienu disku? Principā jā. Lai izbaudītu spēli, pietiek ar vienu. Okay. Nu, noteikti būs grūti, ja tu aizies ar vienu disku un netīšām kādā dīķī noslīcinās vai kādā kokā viņa atstās vai neatradīs. Arī tā gadās, vai ne? Protams, bieži. Mm-hmm. Noteikumi maksimāli pietuvināti klasiskiem golfam būtībā, jā? Jā, ļoti līdzīgi. Cik grozi, cik ir platības, cik man jānostaigā fiziskā sagatavotība? Cilvēki mūs skatās, kas varbūt gribēs pamēģināt. Es iesaku noteikti pamēģināt. Jānostaigā ir salīdzinoši daudz. Jo neprecīzāk met, jo vairāk jāsteigā. Mm-hmm. Bet, principā, ir 9 grozi laukumā jānostaigā noteikti ir kaut kāds kilometrs, pusotrs. Tas ir jānolidina. Mm-hmm. Nu, ja tu metīs zigzagā, noteikti būs jāsteigā vairāk. Mm-hmm. Un 18 grozi laukumā jārēķinās, kad, lai pilna apult, tur 4 cilvēkiem jārēķinās, ka 3 stundas aizies visā tanī pasākumā. Un, fiziskā sagatavotība šī sportveidā nav tik ļoti nosakoša kā paša tehnika. Kā tu izmet, kā tu izlaidi disku, ļoti daudz vienā īsā sekundē simtdaļā ļoti daudz lēmumu jāpieņem, kā izlaist. Mm-hmm. Un fiziskais nu, stāvoklis nav svarīgs. Dalībnieki Latvijā, cik viņš ir strauji attīsties, tu jau teici, pirmo trasi, kas tika izveidota, ja? Kā tas viss ir audzis, kā tas ir gājis plašumā? Pāris gadus apakaļ mēs vēl Latvijas čempionātos bijām, Latvijas kausa posmos bijām 60 ret, kad savācāmies pilnu trasi, 95 cilvēki. Tad tagad ir tā, ka šodien arī bija B-līgas turnīra tā kā atklāšana, nu, kur var reģistrēties, minūtes laikā piereģistrējās 95 cilvēki. Mm-hmm. Tā kā, nu, minūtes laikā? Minūtes laikā. Rekords ir 8 sekundes. Arī, tā, arī pilns turnīrs 8 sekundēs. 8 tā, ka tu klikšķini un tu netiec klāt. Tu klikšķini un tu netiec, tu jau esi 120. Jau gaidītāji rindā, ja kāds atsakās. Mm-hmm. Labi. Startautiski. Es saprotu, ir Eiropas čempionāti katru otro gadu, pasaules čempionāti katru gadu? Katru gadu. Pagaidām pasaules čempionāti notiek Savienotajās valstīs, bet Somi un Zviedri, cik es zinu, tad ļoti cenšas, lai arī un Igauņi jau tenī starpā cenšas dabūt arī nu, pasaules čempionātu uz Eiropu. Mm-hmm. Latvijā sasniegumi, kādi ir, es domāju, Latvijas pārstāvju sasniegumi Eiropā, pasaulē? Startējat starptautiski arī? Jā, mēs startējam. Nu, mums ir uz doto brīdi viens ļoti labs jaunietis, Reiners Balodis, kurš, ja nemaldos, 9. vietu ieņēma tagad Eiropas čempionātā, kas bija Čehijā. Mm-hmm. Nu, ir sasniegumi, nav tāda podiuma, mums vēl nav. Komerces turnīros ir. Laiku, vai ne? Ar laiku? Ar laiku būs, jā, nu, mēs esam mazi un strauji augoši. Mm-hmm. Federācija, tas ir arī, teiksim tā, pirmkārt, lai attīstītu sporta veidu kopumā. Valsts finansējums arī jums tā visā došiņi kaut kāda ir piešpricīta mazā, vai ne? Ir. Mazā piešpricīta ir, jā. Mazā, pavisam mazā, jā, no? Kaut kas ir. Es nezinu, cik ir pārējām federācijām, varbūt mums ir daudz, bet salīdzinoši noteikti ar volejbola federāciju mums ir mazā piešpricīta. Labi, labi. Mēs gan šajā pavasarī vairāk par hokeju runājam, bet labi, volejbols atrapatās. Hokejā noteikti ir vēl vairāk, tad mums ir vēl mazāk. Tā tas varētu būt. Kur pamēģināt arī cilvēki droši vien būs ieinteresēti, kur pamēģināt, kur meklēt informāciju beigās? Federācijas mājaslapa visnotaļ? Federācijas mājaslapā noteikti atradīsiet Latvijas karti, kur ir atzīmēta, kur ir laukuma paši disc golf parki.
tur ir arī noteikti informācija atrodam, sazvanīt viņus var. Jā, sazvanīt. Laukumi, trases, kā es tieku iekšā zvanu, pirms tam kaut ko rezervēju, maksāju, vai tas notiek principā bez maksas? Principā ir Latvijā ir 29 laukumi. Es biju starp citu, es nogalēju ģimeni, aizbraucu Mešparkā, staigāju tur ap estrādu, to, kas tas ir pa parciņu, vai kas viņš tur ir, jā? Nu jā. Un arī redzēju, ka tie disc golf grozi, jā? Jā grozi tos sauc, jā? Tu man izlīgi to šodien, jo es jau… Disc golf grozes, jā. Un arī pilns, principā, arī var droši iesaistīties arī par atsevišu samaksu, laikam, jā? Par atsevišu samaksu Latvijā ir, kā jau es teicu, 29 disc golf parki. Daļa ir maksas, daļa pieder pašvaldībām vai nu, ir vienkārši bezmaksas. Inventāri pie viņiem var iznomāt, dabūt, ir arī cilvēki, kas apmāc, parādi, izstāst, tā kā ar to problēmas nav. Starptautiski vēl paturpinam to tēmu, lielie līgumi, lielie turnīri, kaut kādas tūres, kas tas viss, kā tas viss izskatās? Līgumi pagaidām ir, cik es zinu, ir divi lieli līgumi, kas ir virs miljonu. Virs miljonu, jā? Jā, ir diviem zēniem no Amerikas. Tuvākais, lielākais līgums ir tepat Igaunijā vienai meitenei, kas uz doto brīdi varētu būt arī viena no pasaules vadošajām sportistēm, Kristīna Tatāra. Cik es zinu, ir 300, varbūt es kļūdos, bet nu, 300 tūkstoši līgums. Jā. Tūras, tā turnīra sistēma, kā tā veidojas, viņiem ir kaut pasaules reitingi, kaut kas tāds arī? Viņiem ir viss kaut kas. Principā, kā jebkurā sportveidā ir reitings, pasaules reitings, ir Eiropas reitingi. Tūrs notiek, ir Eiro tūrs, pagaidām vēl pie mums nav notikusi, bet šogad notiks Talsos jūnijā, no 17. jūnija līdz 19. jūnijā MP40 būs Eiro tūrs ietvaros. Un pa pasauli notiek pārsvarā komerc turnīri un tad attiecīgi visādi kausa posmi. Sabaga, šajā nedēļas nogalē Latvijas čempionāta pirmais posms šajā gadā, jā? Jā. Arī Talsos, 14.–15. maijs, golfa starts, visu laipu aicināt apskatīties, kā tas notiek. Tur arī viss varēsiet uzzināt. Es redzu, Klau, ka tie šķīvīši ir dažāda arī tā forma, un tas arī viņi arī mainās. Ir dažāda svara. Arī svara dažāda? Jā, principā, pat ja diskiem ir vienāds nosaukums, svars nav teikts, ka viņi vienādi lidos. Īstumā var just laikam pat arī, ne? Nu, tur ir jābūt rakstītam. Es nezinu, vai šiem diskiem ir, bet ir jābūt rakstītam, cik otrā pusē svaram jābūt uz tās uzlīmītas. Ok. Te gan laikam nav rakstīt. Kas viņi ir? Viņi ir labročiem, kreiļiem? Kam viņi domāt? Principā disks ir domāts abām rokām. Nav labroču un kreiļu disku. Labi. Viņi atšķirās ar stabilitātēm, ar ātrumiem. Vien diski ir domāti, lai nobeigtu spēli. Vieni diski ir domāti, kas ir distances driveri, kur kā pirmos metiens var mest ir vidē. Tad tu principā ar vienu šīvīti iesāci iet trasi un tur citu var pabeigt? Tāpat kā golfā tu maini nūjas pēc vajadzības. Cik tev ir, teiksim, tāda līmeņa spēlētājuma kā tev? Cik tev ir somā šīvīši? Man uz sacensībām brauc līdz 20 diski. 20? Jā. Nu, man ir viena nosaukuma diski, man liekas, 8 vai 9 gabali, it kā viņi visi vienādi, bet katram ir savs nianses, katrs lido savādāk, un tur vējš, nav vējš, pavējš. Distances? Kā viņi lido, cik viņi lido tālākiem metriem pasaulē? Pasaules rekords, ja nemaldos, ir 338 metri. Latvijas? Latvijas varētu būt 200 pāri. Es biju klāt, kad viens zēns Latvijas čempionātā, viens floorballists, kas arī spēlē disc golf, 212 mēs mērījām ar aplikāciju, 212, bet neskaitījās, pa cik bija ārpus trases, bet nu, 212 metri tas ir iespaidīgi tāpat. Labi. Spēks tur laikam nav pats būtiskākais. Jebkura vecuma, kā saka, sportiks piekritējs var doties un pamēģināt. Tādā ziņā unikāls sportveids, jo no sākuma es arī domāju, ka viņi neatradīs to disku pēc mūsu mešanas, bet principā spēks vispār neko nenosaka. Nosaka tehnika, un tas arī ir tas būtiskākais. Cik tev ir korekta tehnika, tik arī tālu lidos. Traumas? Nu, ja nepareiz mēt, iespējams, ka kaut kāds plecs. Jāiesildās, ir plec, šī sporta veidā, protams, nevajag? Jāiesildās, kā jau visur. Tāpat kā volejbolā, hokejā, visur iesildās.
pastaipās. Mm-hmm. Labi. Palidin. Iesild roku. Kas vēl ir tas, ko tu gribi pastāstīt, jo man skaidrs, ka paskatoties un paklausoties tevi, gribas izmēģināt, vai ne? Mēs dosimies pamēģināt. Es varu izstāstīt, ko tas maksā? Jā. Tas maksā, ja ir maksas laukums, katram laukumam ir savu izcenojumu, bet aptuveni tas maksā no 3 līdz 5 eiro cilvēkam, mm-hmm. un tā ir vesela diena. Mm-hmm. Var baudīt, mētāt. Tā kā savus inventārs, ja ir savus inventārs attiecīgi, tad ir vēl lētāk, ja ņemat visu komplektu. Tad ir tur. Iesaka labāko trasi pēc sava, kā saka, pēc savas garšas kārpiņas. Es labāk neieteikšu, tad man apvainos un teiks, kāpēc neieteicu to trasi. Nu jā, tā jau būtu neitrāla, kā federācijas pārstāvjumu arī. Jā, es būšu neitrāls, es teikšu, brauciet uz jebkuru trasi, viss ir sakopts, pļautas, tīras, skaisti. Ja iesācējiem būs pilnīgi vienalga, cik sarežģīti liela pakāpe ir laukums, viņam būs saprast, vai viņam tas patīk vai nepatīk, bet es brīdinu reāli lipīgi un reāli interesanti. Tā kā. Tu pēc sevis spried, vai ne, ka lipīgi? Jā, noteikti. Es no sākuma domāju, ka tas ir, nav tas sportveids, bet tik tālu es nonācu. Tu esi nonācis šobrīd Akropolis laukumā, mm-hmm. disc golfa, vai ne? Es tev aicināšu, mēs nedaudz pārkārtosim visu, paliksim bišķiņu to grozu tālāk, un tu varēsi nodemonstrēt, ko tu māki, vai ne? Bet skatītājiem es saku, ka mēs tiekamies jau pēc nedēļas kārtējā sporta saruna šova X epizodē, kur šajā pavasarī ir veltīta lielākoties hokejam, bet arī nākamajā reizē mēs par disc golfu nedaudz parunāsim, un varbūt, ka uzticēsim kādam no bijušajiem hokejistiem arī kādu disku. Šiem pirkumiem Akropolē. Visas dienas garumā spodrinām Akropoles plašos gaiteņus. Pievēršam lielu uzmanību tīrībai. Ventilācija darbojas svaiga gaisa režīmā. Sekojam līdzi, vai iepirkšanās notiek vēlamajā distancē. Lai visu nepieciešamo varu droši un ērti sagādāt vienviet Akropolē. Drošas iepirkšanās galvaspilsētā. Klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv. Ķer hokeja azartu kopā ar Biti. Spēlē hokeja spēli Biti.lv. Ķer ripas, uzstādi rezultātu un laimē kārtīgas hokeja fanu balvas. Bite – Latvijas hokeja izlases lielfans jau 5 gadus. Tode – no idejas līdz piegādai. Jumta un sienu segumi, lietus notiksistēmas, jumta tilti, sniega barjeras. Viss vienviet. Cik labi ir satikties ģimenei kopā zem laba jumta. Tode – jumts manai mājai. Es jau iepriekš esmu saistīta ar disku sportu, tāpēc drūti bija jāpamaina tehnika un tad tas viss nāca diezgan aizgāja. Man bija viegli, jo es sāku ar frisbiju sākumā. Sarežģīti noteikti nebija, bet vienmēr ir kur tiekties un vienmēr gribas nospēlēt labāk. Tikšanās vieta, iepirkšanās un izklētas galvaspilsēta – Akropole. Raidījumu atbalsta –